Sveicināti, labdien, Eiropas Savienības mājā. Mēs šodien runāsim mikrofonos, jo šis pasākums tiek raidīts arī tiešraidē, esmaja.lv un Facebookā. Tātad šis seminārs jums mazajiem un vidējiem uzņēmumiem šodien top sadarbībā ar Datu valsts inspekciju. Datu valsts inspekcijas eksperti mums šodien būs galvenie runātāji. Seminārs plānots 2 stundu garumā. Tātad pēc eksperta stāstījuma būs arī laiks jautājumiem. Jums būs tā iespēja jautājumus uzdot šeit klātienē. Savukārt tiešraidē skatītāji savus jautājumus var uzdot komentāros Facebookā, kā arī slaido informācija parādīsies uz ekrāna. Tātad par vispārīgo datu aizsardzības regulu, kas ir jau stājusies spēkā un tiks piemērot no 25. maija. Daudz svarīgu dažādu izmaiņu, par kurām jums ir jāzina, lai būtu sagatavoti un lai spētu tātad savu darbību pārkārtot, ir nepieciešams un veikt izmaiņas uzlabojumus. Un tātad šodien Lauris Linebergs, Eiropas Savienības un starptautiskās sadarbības nodaļas vadītājs un Jānis Kāršanieks, personas datu apstrādes uzraudzības nodaļas vadītājs, būs tie, kas sāstīs, kas jāzina uzņēmējiem, kam jābūt sagatavotiem. Tātad, Lauri, vārds pirms jums. Labdien! Sveicien klātesošajiem, sveicien visiem skatītājiem. Vispirms es gribēju pateikt dažus paldies. Paldies visiem tiem, kas ir atnākuši, paldies visiem tiem, kas tērē laiku skatoties mūs. Un ceram, ka netērē laiku neliederīgi, jo tas, ko stāstīsim, būs droši vien noderīgi arī tiešās darbības veikšanai. Jāsaprot, ka šis te datu aizsardzības regulējums ir pirmkārt un galvenokārt jau paša uzņēmuma interesēs. Jo, teiksim, labākais un sliktākais piemērs kādu kaitējumu darbībai var nodarīt, teiksim, nepārdomāt izturēšanās pret rīcību esošiem datiem ir nesen pašlaik notiekošais Facebook skandāls. Cik liels kritums naudiņās iznāca Facebookam dēļ šī te drošības incidenta, dēļ skandāla. Nu, bija turpat 80 miljārdu zaudējumu dažu dienu laikā. Dati mūsdienās nozīmē daudz ko. Un mēs kā uzraugi varēsim jūs konsultēt, varēsim jums sniegt atbalstu jautājumos, kur jūs varbūt paši netiksiet līdz galam galā. Bet jūs kā pārziņa pienākums gan saskaņā ar pašlaik esošo likumu, ar fizisko personu datu aizsardzības likumu, gan arī vēlāk pēc regulas tiešas piemērošanas uzsākšanas būs nodrošināt atbilstību, nodrošināt pirmkārt un galvenokārt to, lai dati būtu drošībā, lai viņi tiktu apstrādāti pareizi. Jā. Pirmais solis, lai mēs varētu jums palīdzēt, tas ir stāstīt par to, kas ir personas dati, kādi termini tiek izmantoti. Tas ir vajadzīgs, lai mēs visi runātu vienā valodā. Un es jau uzreiz atvainojos tiem, kas ir līdzīgi prezentāciju redzējuši jau iepriekš, ir patiešām būtiski, lai visi klātesošie būtu vienā līmenī. Un ja kāds dzird par datiem pirmo reizi, un es orientējos nu, tādai pirmreizējai stāstīšanai, tad tiem, kas ir jau redzējuši kaut ko līdzīgi, nu, nāksies atkārtot, bet atkārtošana zināšana māte. Vēl es stāstīšu par likumīgu personas datu apstrādi, par to, kāpēc īsti bija nepieciešama direktīvu nomainīt ar regulu, un par to, kādas izmaiņas pēc vispārīgās datu aizsardzības regulas tiešas piemērošanas varētu jūs skart. Tā skaitā runājot par datu aizsardzības speciālistu, kurš varētu būt norīkojums arī mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, par personas datu apstrāžu reģistru arī dažos vārdiņos pateikšu, vairāk gan par to, kur mēģināt atrast špikerus, kā šādu te reģistru organizēt, un arī uzreiz sakot, kad viņš ir kā noteikts pienākums lielajiem uzņēmumiem. Un mazajiem vairāk tādos izņēmumu gadījumos, ja jūs veiktā datu apstrādi, radīs kaut kādus riskus datu subjektam. Par to, kā identificēt riskus, vairāk būs pastāstīts novērtējumā par ietekmi uz personas datu apstrādi. Šeit būs kritērija saraksts, kurus liekot kopā, uzņēmējs varētu izdarīt secinājumu, vai viņa darītā datu apstrāde radīs kaut kādus riskus datu subjektam vai nē. Un beigās būs arī daži slaidi par atbildību, kaut gan par to vairāk runās kolēģis Jānis jau savā prezentācijā. Tātad, kas īsti personas dati? Viss, kas attiecās uz identificētu vai identificējumu fizisku personu. Nepieciešamie komponenti, identifikators un kaut kāda informācija. Piemēram,
jūs šodienas lektors būs no Datuvalsts inspekcijas, varētu būt ziņas par identificējumu personu. Jo jūs zinājāt, ka tad, kad es atnākšu, es noteikti teikšu, ka es esmu Lauris Linabergs no ļoti garas struktūra vienības nosaukuma no Datuvalsts inspekcijas. Tad, kad es to esmu pateicis, esmu kļuvis par identificētu fizisku personu. Jebkāda informācija norādīs, ka tas būs viss, kas ir ar mani saistāms kopā. Tas ir droši vien ne tikai tas, ka esmu precējies, tas, ka dzīvoju Jelgavā, arī tas, ka strādāju Datuvalsts inspekcijā, droši vien mans algas apjoms, ko jūs varēsiet arī internetā atrast, apskatīties. Izplatītākie identifikātori – vārds, uzvārds, personas kods, bet šie te identifikātori nav vienīgie, pēc kuriem mēs personu varam identificēt. Labs identifikātors ir arī klibais no trešā dzīvokļa, ja es un sarunas biedri zinām, par kuru tieši klibo no trešā dzīvokļa mēs runājam. Tas var būt, nu, principā jebkas, pēc kura mēs varam saprast, identificēt kādu konkrētu personu, tad daudz jāpastās. Nu jā, briļainais lektors arī būs ļoti labs identifikātors mūsu konkrētajā auditorijā. Tā, daži piemēri personas datiem. Tad es, Lauris Linabergs. Visi zinām, par ko mēs runājam, redzam manu tēlu un līdz ar to iegūstam zinām informāciju. Lauris Linabergs darba vieta, Lauris Linabergs darba vietas nosaukums, jo šis arī konkrētais amats, ir tikai viens inspekcijā, un viņi var attiecināt uz mani kā konkrētu personu. Lauris Linabergs dzīvo Jelgavā, Lauris Linabergs attēls, darba, e-pasts. Personas dati nebūs Jāņa Bērziņa parāda saistību apmērs, tāpēc, kad mēs nevaram identificēt, kurš konkrētais Jānis Bērziņš tas būs. Mirusi Anna bija laba darbiniece, nebūs personas dati, tāpēc, kad šeit runa ir par mirušu personu. Personas dati, jebkurā gadījumā attieksies uz dzīvajām personām ar izņēmumiem, atkal labākais un sliktākais piemērs, būs pārmantojamās saslimšanas. Ja mēs zinām, ka persona ir nomirusi ar kādu slimību, kas ir pārmantojama, mēs varam izdarīt secinājumu, ka šī te pati slimība ir arī kādam viņas pēcnācējam. Šinī gadījumā tad tā būs aizsargājama informācija tik lielā apmērā, kā viņa attieksies uz dzīvo personu. Sijā dati maksātspēja. Nebūs personas dati, jo nav fizisks personas, ir tikai juridiska persona. Pēdējie trīs ir tā kā nosacīt blokā. Ir numuru virtne, kur ir viens cipars pa daudz, lai būtu telefona numurs, ir adrese un ir e-pasta adrese. Un tās visas ir nu, nosacīti datu druskas, kamēr mēs viņus nesaistam ar kādu identifikātoru kopā. Ja mēs iekļaujam datu bāzē, jā, mūsu sadarbības partneris, labs draugs vai ļauns ienaidnieks, vārds uzvārds, telefons, adrese, e-pasta adrese. Tā jau būs informācija, kas būs uzskatām par personas datiem. Visticamākais no atkarībā no izmantošanas mērķa varētu būt arī piemērojams regulējums datu aizsardzības. Kamēr tas ir vienkārši telefona numurs vai adrese vai e-pasta adrese, pēc kuras mēs nevaram pateikt, kas tā ir pa personu, pretstatā manam darba e-pastam Lauris Linabergs DVI.gov, tik tālu regulu uz šo te datu apkopojumu neattieksies. Mums ir jāzina arī citi būtiski termini. Piemēram, pārzinis, principā tas ir galvenais, tas, kurš nosaka mērķi un izvēlās līdzekļus. Un arī nes atbildību par to, kā datu apstrāde tiek veikta. Operators pēc jaunās terminoloģijas, pēc regulā izmantotās terminoloģijas apstrādātājs, tā būs pārziņa pilnvarota persona, kas datus apstrādās pārziņa uzdevumā. Uzreiz skaidroju, ka pārziņa darbinieks nebūs operators vai apstrādātājs. Apstrādātājs ir kāds cits ar pārziņu nesaistīts persona, ar pakalpojumu sniedzējs. Klasisks piemērs varētu būt apsardzes uzņēmums, kurš kontrolē piekļuvību pārziņu telpām. Viņš veic noteiktu datu apstrādi, tad pārliecinās par nācēju identifikāciju pārziņu uzdevumā, lai nodrošinātu, nu, ka telpas ir drošas. Un šeit būs pārziņa operātora attiecība, diezgan tāds klasisks piemērs. Piekrišana par to, ka tā ir brīvi nepārprotami izteikts gribas apliecinājums, atsevišķi izdalīja tāpēc, ka mums praksē ir nedaudz
nostabilizējies, kad mēs šo te piekrišanu mēģinam gūt visur, kur vajag, un visur arī, kur nevajag. Tas ir līdz šim Latvijā, teiksim, viens no plašāk izmantotajiem tiesiskajiem pamatiem. Kaut gan pēc datu aizsardzības regulējuma viņš ir izmantojams, nu, teiksim, stipri piesardzīgi. Piekrišanai ir vairāki nepieciešamie, teiksim, šeit norādītie komponenti, un kā to vienkāršāk pastāstīt būtu, viņi nevar radīt negatīvas sekas datu subjektam. Un līdz ar to, ja tas, ka datu subjekts nepiekrīt noteiktai datu apstrādēji, liedz mums ar viņu noslēgt līgumu, visticamākais nozīmēs, ka datu apstrādes tiesiskais pamats nebija piekrišana. Mums datus vajadzēja, nu, teiksim, līguma prasību kaut kādai izpildēji. Varbūt, ka mums ir nepieciešams veikt kādu iepriekšēju klientu izpēti, un tad tas varētu būt vai nu likumā, vai nu sabiedrības interesēs veikt kādu datu apstrādi, ne obligāti piekrišana. Piekrišana prezumē, ka cilvēks var atteikties un vienalga saņemt nosacīt kādu pakalpojumu vai preci. Jā, es pārlicu pāri datu subjektam, kas nav lamu vārds, pretstatā citu cilvēku uzskatam, kā arī mums konsultāciju laikā tāds gadījums ir bijis, kad prasa, kas ir datu subjektu kategorijas. Datu subjekti ir tie, kuru datus mēs apstrādāsim, nevis kāds apvainojums. Tā, sensitīvie personas dati vai pēc atvainojos, cik es saprotu, mums kārtība ir, kad jautājumi tiek uzdoti jau pēc prezentācijām saistīts ar tiešraidi. Jā, sensitīvie personas dati pēc regulas terminoloģijas īpašo kategoriju personas dati ir norakstīti, nenolasīšu, viņu uzskaitījums ir izsmeļošs. Bet kas ir vērts piezīmēt, ir tas italiks, pēc regulas papildinās ar ģenētiskiem un biometriskiem personas datiem. Tā, personas data apstrādes principi. Kāpēc es šeit minu šos principus un arī nākošajos slaidos norādītos tiesiskajos pamatos izmantoja atsaucas no fizisko personu data aizsardzības likuma, kuram principā vajadzētu zaudēt spēku jau pēc pusotra mēneša. Tāpēc, ka patiesībā viņi nemainās. Principi fizisko personu data aizsardzības likumā un tiesiskie pamati lielā mērā būs analogi regulā izmantotajiem principiem tiesiskiem pamatiem. Viņi sevi ietvers, ka datu apstrādi jāveic likumīgi godprātīgi, ka datu apstrādi jāveic saskaņā ar konkrētiem mērķiem to sasniegšanai nepieciešamā apjomā, datiem jābūt precīziem. Mēs viņus nevaram glabāt ilgāk nekā ir nepieciešams kaut kādu mēģu sasniegšanai, kas viss patiesībā ir tāds diezgan loģisks, saprātīgas prasības, kas arī vienkāršo mums darbu, ļaujot izvairīties no liekas informācijas apstrādes. Jā, pieminētie tiesiskie pamati. Tātad otrais tāds datu apstrādes stūrakmens bez principiem ir šī te tiesiskā pamata nodrošināšana. Pašlaik norādīti FPDL 7., 11., 12. un 13. primpāns, kur 7. ir parastās personas data apstrādes, 11. ir īpašo kategoriju data apstrādes, 12. ir ziņu par sodāmību data apstrāde un 13. prim ir personas kods. Kas notiek regulā? Tad 7. pāns ir 6. regulas. Analogs ar mazu izņēmumu attiecībā uz valstu un pašvaldību, kuras vairāk nevarēs piemērot līdzšinēji 7.6. Tas ir leģitīmo interešu tiesisko pamatu, jo valstī un pašvaldībai jārīkojās vai nu likumu vai nu sabiedrības intereses pamatā. 11. pāns regulā būs analogi 9. pāns. Šeit ir nedaudz savādāk, teiksim, nav vairāk tiesiskā pamata, kā piemēram apdrošināšanas vajadzībām. Līdz šim FPDL apdrošināšanas atlīdzības iegūšanai bija atsevišķi tiesiskais pamats. Regulā tāds norādīts nav. Situācija tiek risināta, iekļaujot attiecīgas normas speciālajos likumos. Sodāmības analogs 12. FPDL pantam būs 10. pants regulā, 13. prim par personas kodiem regulā un nacionālajā likumā, kur ir, teiksim tā, nacionālās izvēles tiesības par kaut kādu noteiktu regulas prasību ieviešanu, personas kodu vairāk neplānojam atsevišķi izdalīt. Un personas kods drīzāk būs jāmeklē tiesiskais pamats parastajos 7. pantā vai regulas 6. pantā norādītajos gadījumos. Tā.
Izplatītākie tiesiskie pamati likumā noteiktās tiesības un pienākumi, tas būs 7. panta 3. 5. 6. 3. likums, 5. sabiedrības intereses, 6. leģitīmās intereses. Un arī sensitīvo tātad datu apstrādes, tas būs darbtiesiskās vajadzības, dzīvības veselības aizsardzība, valsts informācijas sistēma datu apstrāde, datu subjektu piekrišana kā viens no izplatītākajiem, bet nevarētu teikt, ka pats izplatītākais 7. Panta 1. Punkts, 11. Panta 1. Punkts, nu un, protams, datu subjektu līgumsaistība izpildi. Vienai datu apstrādē var būt vairāki tiesiskie pamati, tomēr apstrāde būs likumīga, ja mums būs vismaz viens tiesiskais pamats. Jā. Šeit ir nedaudz tāda mana iniciatīva inspirācija. Piramīda, kas patiesībā nav piramīda, un tāpēc viņa tika pārdēvēta par puzli. Tas ir jautājumu kopums, uz kuriem atbildot mēs varam izdarīt secinājumus, vai mūsu datu apstrāde būs likumīga atbilstoša. Vispirms mums jāsecina, kāds mums būs plānotās datu apstrādes mērķis, vai viņš būs likumīgs un godprātīgs. Nākošais solis mums ir jāsaprot, kāds ir mazākais iespējamais datu apjoms, ar kādu mēs mūsu izvēlēto mērķi varētu sasniegt. Un visbeidzot mums ir jāsaprot, vai tajam mazākajam datu apjomam, ar kādu mēs sasniegsim izvēlēto mērķi, mums ir tiesiskais pamats. Vai tas būs likums, vai tās būs likumīgās intereses, vai tā būs piekrišana, bet galvenais – likumīgs mērķis, mazākais iespējamais apjoms un tiesiskais pamats datu apstrādē. Tā, data aizsardzība nav nekas jauns. Pašreizējais regulējums pieņemts saskaņā ar direktīvu 95/46, transponēta ar fizisko personu data aizsardzības likumu, un, kā jau minēja, data aizsardzības principi, kas ir iekļauti šajā normatīvajā aktā, neatšķirās lielā mērā no regulā norādītajiem. Tomēr tehnoloģijām attīstoties šo regulējumu ir kļuvis sarežģītāk piemērot, un, kas būtiskāk, par cik šeit bija direktīva, viņa nebija tieši piemērojama visā Eiropas Savienībā, ir laika gaitā izveidojusies, nu, zinām, atšķirība būtisku normu interpretācijā. Tāpēc atsevišķo dalību valstu normatīvi akti, kas noteica datu aizsardzību, kļuva arvien atšķirīgāki. Un, lai nodrošinātu šo te, novērt šo te sašķeltību un vienkāršot uzņēmējiem darbošanos visas Eiropas tirgu, tika pieņemts lēmums, tad pieņemt tādu vispār saistošu regulējumu, vispārīgo datu aizsardzības regulu. Ar šo te saistīti redzam lielie tehnoloģiju apstrād, lielie datu apstrādātāji Facebooks un Googles, un šeit varam turpināt arī ar YouTube, ar Twitteri, viņi visi ir dibināti vēl pēc 95. Gada. Saprotams, ka tirgu parādoties jauniem dominantiem, tādiem ļoti lieliem spēlētājiem, var būt nepieciešamība arī pēc atsevišķu normatīvā regulējuma punktu skaidrāka izklāsta. Vēl vairāk runājot par nepieciešamību jaunajiem normatīviem aktam, tad 95. Gadā visā pasaulē internetu lietoja 16 miljonu cilvēku. 2016. Gadā internetu lietotāju skaits bija pieaudzis, es pat nezinu, cik te tie procenti iznāks, 2000% vai pat vairāk. Un datu apstrāde internetā pašlaik skar jau vairāk kā pusi pasaules planētas iedzīvotāju. Kopsumā ar datoru veiktspējas pieaugumu, ko varētu ilustrēt šeit, tātad datori, ar kuriem cilvēku uzšāva uz mēnesi, kas nodrošināja programmu nodrošinājumu, dators, kurš bija pirmais, kas uzvarēja pasaules čempionu šahā, un mūsdienu mobīlie telefoni, kas droši vien lielākai daļai no jums būs kabatās, varbūt bērniem būs kabatās, un faktiski viņu tas veiktspēja uz direktīvas spēkā stāšanās brīdi esošam superdatoram, kādu izmantojam praktiski tikai augstskolās, īpaši neatpaliek. Jautājums ir, kā mēs šo te jaudu izmantojam. 30-40 gadus atpakaļ cilvēki sūtīja ekspedīciju uz mēnesi, mēs šaujam ar putniem pa cūkām mājiņās. Un tas tikai labi parāda to, kā mēs varam atļauties tērēt šo te kādreiz
tik dārgo tehnoloģijas resursu. Tas nozīmē, ka mums ir ļoti daudz dati, un mums ir līdzekļi, ar kuriem mēs šo te milzīgo gūzumu ar datiem varam apstrādāt, veidojot dažādas analīzes, uzzinot par cilvēku vairāk nekā zina viņš pats. Tāpēc tika pieņemta vispārīgā data aizsardzības regula, lai palīdzētu nodrošināt cilvēkiem šo te kontroli par savu datu apstrādi, tad saglabājot arī kaut kādu zināmu izvēles brīvību, varbūt aizsargāt savu privātumu efektīvākā veidā. Labās ziņas tās, kad vispārīgajā data aizsardzības regulā no līdzšinējā tvērumu data aizsardzības principi nemainās, un principā tā būtu uzskatām par evolūciju, nevis par revolūciju. Regulas ietekme, kā jau minēju, lielā mērā attieksies uz datu subjektu kontrolas tiesībām par saviem datiem. Taiskaitā tiek iekļauta atsevišķa norma, kā tiesības uz datu pārnesamību, tiesības tikt aizmirstam, ievērojami plašākas tiesības tikt informētam par savu datu apstrādi un arī taiskaitā tiesības iebilst datu apstrādei. Labs piemērs šeit ir tiesības tikt aizmirstam, kuras ir spēkā arī jau pašlaik, tikai viņām nav veltīts atsevišķs pants, kā ir iekļauts regulā. Regulā šīs tiesības ir kodificētas un skaidrotas sīkāk, precīzāk. Līdz šim viņas ir ieviestas praksē, balstoties uz Eiropas Savienības tiesas spriedumu. Tagad iekļautas likumā. Attiecībā uz pārziņiem gribēja izdalīt jaunu būtisku kā galveno papildinājumu pie principiem, kuri nemainās, bet ir nācis viens jauns klāt, bet nemazāk būtisks kā visi iepriekšējie, pārskata atbildību. Ievērojams regulas saturs attiecās tieši uz šo te pārskata atbildības principu nodrošināšanu un rīkiem, kā pārzinis var pārskata atbildību sasniegt, nodrošināt, kā rīki būtu ietekmes novērtējums, data aizsardzības speciālists, rīcības kodeksi, sertifikācija. Par ietekmes novērtējumu un data aizsardzības speciālistu šīs dienas gaitā mēģināšu pastāstīt nedaudz sīkāk. Jā, šeit es ieliku dažus taisnošanās punktus datvalsts inspekcijai reizēm tiek pārmests. Tas, kad mēs neesam ļoti skaidri un saprotam pastāstījuši, kas tad regulā mainās. Nu, šeit ir attaisnojums un skaidrojums, kas mainās. Direktīvā bija 34 panti, regulā ir 99 panti. Tātad tas kopējais tiesību akta apjoma pieaugums ir turpat trīskārtējs. Un tabulas formā parādīt, jā, kādreiz bija šādi, pēc regulas būs šādi, ir ārkārtīgi sarežģīts uzdevums. Un šeit jāņem vērā arī regulā iekļautā jaunā institūta izveidošana, Eiropas datu aizsardzības kolēģijas sagatavošana, kura ir analoga līdzinējā 29. Panta darba grupai. Ar vienu būtisku atšķirību 29. Panta darba grupa rekomendēja, kolēģija var likt. Jā, vairāk par praktiskām piemēriem. Es ceru, ka visi esam redzējuši smuko pašreizējam FPDL regulējumam atbilstošo zīmi, kas atrodas no jums skatoties kreisajā pusē. Mērķis, pārzins, adrese. Tas ir sagatavots atbilstoši FPDL 8. Panta pirmajai daļai. Informācija, kas jāsniedz datu subjektam, iegūstot no viņa personas datus. Otrā pusē ir tā informācija, kas būtu jāsniedz pēc regulas. Un arī šeit. Labajā pusē ir tā informācija, kurai vēl joprojām būtu jābūt uz zīmes. Nu, mēs redzam, ka es pat vienā slaidā īsti nevarēju pārskatāmā veidā iekļaut visu informāciju, kas pēc regulas mums būtu jāsniedz datu subjektam, iegūstot no viņa datus. Bet šeit ir risinājums. Mēs varam atstāt zīmi tādu, tā kā viņa ir pašlaik. Papildinot ar vienu rindiņu, ar informāciju, kur mēs varam atrast pārējo. Tad mēs kā datu subjekts ejot redzot informāciju, redzam, kāda mērķim apstrādā, kas apstrādā, kā kontaktēties ar to, kas apstrādā, un kur atrast visu šo te pārējo informāciju, kur saskaņā ar regulas 13. 14. Pantu datu subjektam jāsniedz obligāti.
atsauce var būt, nu, teiksim, uz uzņēmumu kādu privātuma politiku, uz kādu internetu vietni, kurā šī informācija ir viegli pieejama. Tā var būt arī informācija, kur atrast šīs te pārējās ziņas izprintētā formā. Kā šo prasību izpildu uzņēmums jau būtu uzņēmuma ziņā. Mēs necenšamies teikt priekšā uzņēmumiem kādu noteiktu vienu risinājumu, jo jūs visi esiet inovatori, ļoti labi pārziniet savas jomas, un jūs varbūt variet atrast lētāku, labāku risinājumu, nekā jums varam piedāvāt mēs. Šis regulējums un arī Datu valsts inspekcija, mēs neesam pret inovācijām. Variet atrast labus risinājumus, apspriest ar mums un vēlāk viņus izmantot. Jā, uzņēmēji vēl var labi sagatavoties regulas prasību ieviešanai, izmantojot no Lielbritānijas nozagto 12 soļu plānu. Mēs nemēģinājām izdomāt kaut kādus jaunus risinājumus, iztulkojām to, ko ir Lielbritānijas kolēģi ieteikuši. Kādiem soļiem sekojot, uzņēmējs varētu efektīvi sagatavoties regulas prasību ieviešanai. Par šiem te atsevišķajiem soļiem negribētu detaļās ieslīgt. Ja jūs interesēs, kādas darbības zem katra atsevišķā soļa slēpjās, ieteiktu sekot mūsu mājaslapai, kur ir sīkāks skaidrojums, kas tieši katrā solī darāms. Jo es šeit runājot, stāstot, jums varu kaut ko aizmirst pastāstīt, un tad es būšu galvenais sliktais. Es labāk parādīšu, kādi tie soļi ir, un pateikšu, ka pārējo informāciju variet mēģināt atrast no mūsu mājaslapas. Bet interesanti man pašam ir tieši 10. un 11. solis. Ja mēs esam nonākuši līdz ietekmes novērtējumu nepieciešamībai un iespējamai data aizsardzības speciālistu piesaistai. Kāpēc tas man ir interesanti? Tāpēc, ka par to plānoju tālāk runāt. Un ceru, ka visiem arī tieši šie te soļi sīkāka analīze būs īpaši lietderīga. Jā, data aizsardzības speciālists. Nav glīti teikt par personu, ka tas ir līdzeklis, bet nu, no uzņēmuma viedokļa tas būs līdzeklis, kā varēs labāk parādīt gan datu subjektiem, gan Datu valsts inspekcijai to, kā uzņēmējs rūpējās par savu datu aizsardzību. Speciālists būs obligāts nosacījums publiskām iestādēm un struktūrām, tajā izņemot tiesas tām pildot savus uzdevumus. Un vēl divos citos gadījumos, kas būs nākošajā slaidā. Kas mums ir svarīgi, ja mēs esam secinājuši, kad mums ir nepieciešams speciālists pievērst uzmanību viņa profesionālajai kvalifikācijai un tam, cik šī te kvalifikācija ir saderīga ar to, ko dara mūsu uzņēmums. Mums ir jāņem vērā, ka speciālists būs persona, kas ir tieši atbildīga pārziņa augstākās vadības priekšā. Viens no viņa galvenajiem uzdevumiem būs pārziņa un pārziņa darbinieku informēšana un konsultēšana par data aizsardzības jautājumiem un ļoti precīzi, kas un kā ir speciālistam jādara, atrunāts regulas 4. Iedaļā. Bet par speciālistu sīki un smalki ir gatavojusi informācija arī jau pieminētā 29. Panta darba grupa. Šeit ir saite, kur varam atrast dokumentu, kurā tiek runāts par speciālistiem, kuros sīkāk tiek izrunāts, kā speciālists norīkojams, ko šis postens sevī ietver, kādu uzdevumu būs pildāmi. Špikeri nebūs attiecībā uz kvalifikācijas prasībām un certifikāciju, bet šos jautājumus tiek plānots sīkāk skaidrot, precizēt normatīvajā aktā, kas pašlaik atrodas Saeimā jaunajā personas datu apstrādes likumā. Tad norīkošana. Kā jau minēts, obligāti apstrāde veic publiskas iestādes. Obligāti, ja pamatdarbība sastāv no apstrādes darbībām, kurām pēc būtības apmēra vai nolūku dēļ nepieciešama regulāra sistemātiska datu subjektu novērošana. Vienkāršākais piemērs būs video novērošana, bet šeit ar video novērošanu mums pēc tam ir jāsaprot, vai mūsu video novērošana būs plašs mēroks vai nebūs plašs mēroks. Vēl sistemātiski regulāra datu subjektu uzraudzību būs arī darbinieku e-pastu pārbaude, kāda darbinieku izsekošana šeit redzēt arī, piemēram, GPS izsekošanas iekārtas, ko mēs varam uzlikt šoferiem, ja tas ir kāds pārvadājuma uzņēmums vai autotransports.
tad speciālists būs obligāts arī jāpārziņo apstrādātāju pamatdarbību, sevi ietvers īpašo kategoriju datu apstrādi arī atkal jau plašā mērogā. Nav aizliegts speciālistu piesaistīt vai norīkot arī citos gadījumos, tomēr tad speciālistam būs jāatbild tajām pašām prasībām, kas arī tajos gadījumos, kad viņa norīkošana ir obligāta. Ja mēs kā uzņēmums šaubamies, vai mums vajag speciālistu vai nevajag speciālistu, un nonākam pie secinājuma, ka tomēr nē, tā apstrāde, ko mēs veicam, vismaz pašlaik nav uzskatām par plašā mērogā veikt datu apstrādi, tad mums vajadzētu šo te lēmumu pieņemšanas procesu dokumentēt. Jo, ja Datu valsts inspekcija būs saņēmusi kādu sūdzību, un tas būs kaut kādā veidā saistīts ar to, kad uzņēmums nav piesaistījis šo te speciālistu konsultāciju un nav norīkojis speciālistu, mēs noteikti vērtēsim to lēmumu pieņemšanas procesu, vai tas ir bijis pamatots tajā brīdī uzņēmumam lēmums, vai arī ir kāds būtisks aspekts izvērtējot palaists garām. Jā, speciālists palīdzēs uzņēmējiem nodrošināt šo te pārskatu atbildību un droši vien, ka pateiks priekšā arī, kā rīkoties noteiktos citos incidentu vai datu apstrādes gadījumos. Ja mēs esam lielāks uzņēmums vai arī mēs veicam ļoti daudz tādas datu apstrādes, kur būtu vajadzīgs speciālists norīkot, un mēs piesaistam vairākus speciālistus, tad mums ir jāprūpējās par to, lai tas viņu pienākumu nodalījums būtu pietiekoši skaidrs, lai nerastos situācija, kad viens darbinieks var rādīt ap pirkstu uz otru darbinieku un teikt, nē, es jau domāju, ka viņš to darīs. Šeit ir jābūt pietiekoši striktam lomu sadalījumam. Tā, šeit es izmantoju kopijas no izkopēto no regulas tekstu un ir izmantots jēdziens pamatdarbība. Pamatdarbība būs darbība, kas nepieciešama, lai sasniegtu pārziņu vai operātoru mērķus. Kas ar šo domāts? Ja mēs esam mazais uzņēmums, mūsu pamatdarbības mērķis būs kaut kāds pietiekoši šaurs. Pieņemsim, es esmu bitinieks, es tirgoju medu. Man ir nodarbināti kaut kādi 4 cilvēki, bet es tirgoju medu internetā. Un es savā mājaslapā esmu iekļāvis Google Analytics kaut kādu mājaslapu apmeklētāju analīzes rīku. Man pamatdarbība nebūs saistīta ar mājaslapas apmeklētāju paradumu analīzi. Un mana pamatdarbība līdz ar to neprasīs data aizsardzības speciālistu norīkošanu. Savukārt Google Analytics pamatdarbība gan ir saistīta ar mājaslapu apmeklētāju analīzi, un līdz ar to internetu lietotāju paradumu izvērtējumu un analīzi. Šādā te piemērā lomu sadalījumā speciālists ir vajadzīgs operatoram, nevis pārzinim. Mazajiem uzņēmumam speciālists šādā gadījumā jānorīko nebūtu. Bet ja ir iespējams, būtu vēlams pārliecināties, ka šim te pakalpojums sniedzējam ir speciālists vai arī, ka viņš ir izvērtējis speciālistu piesaistes nepieciešamību. Latvijai piemērotāki piemēri šeit varētu būt apsardzes uzņēmums, jo katram uzņēmumam principā ir droši vien vajadzīgi kaut kādi apsardzes pasākumi, bet ar pamatdarbību tas saistīts nebūs, izņemot apsardzes uzņēmums. Bet ja ir liels apsardzes kompānija, viņi apsargā ļoti daudz dažādas uzņēmumus, viņas rīcībā nonāk daudz dažādu datu no šiem uzņēmiem. Viņiem iespējams vajadzētu apsvērt nepieciešamību šādu te speciālistu piesaistīt. Un jūs, kā pārzinis, variet šim te apsardzes uzņēmumam paprasīt, jā, mēs te bažījāmies par datu aizsardzību, kā jums tur notiek konsultācijas ar speciālistu, vai tiek veikts, vai netiek veikts, kāpēc netiek veikts. Plašs apjoms, kas arī bija pieminēts šeit definīcijā beigās, ka būtisks priekšnoteikums tam, vai speciālists ir jānorīko vai nav jānorīko, viņš ir izvērstāk skaidrots regulas 91. Apsvērumā, bet ļoti precīzi un skaidri pateikts, kas tad īsti šis te plašais mērogs regulā nav. Ir nosaukti faktori, kas ir jāņem vērā izvērtējot. Tāds iesaistītais datu subjektu skaits, gan kā absolūts cipars, gan arī kā šajās vadlīnijās iepriekš pieminētās ir skaidrots, kā īpatsvars no konkrētas administratīvās teritorijas, datu daudzums, kas tiek apstrādāts un datu kategorijas, tai skaitā vai tiek apstrādāti tādu īpašo kategoriju dati,
tas, cik ilga būs apstrāde, tas, kāds ir apstrādes geogrāfiskais tvērums. Tas, ka apstrāde notiek maziem mērķiem un mazā mērogā, būs grūti pamatojams uzņēmumam, kurš aktīvi tirgo preces un pakalpojumus visā pasaulē. Nu, viņam visticamākais, kad mērogs būs plašs kaut vai dēļ geogrāfiskā tvēruma. Mēs meklējam veidus, kā padarīt šo te plašu apjomu saprotamāku un skaidrāku uzņēmējiem, bet pašlaik mums tā virzība uz priekšu ir diezgan grūta. Esam runājuši arī ar statistikas pārvaldi, un nu, tāda precīza skaitļa, kas būtu piemērojams katrā nozarē, katram uzņēmumam, vēl neesam spējuši atrast. Turpināsim pie tā strādāt, lai padarītu šo te, nu, tādu diezgan abstrakto jēdzienu pieejamāku un izprotamāku. Tomēr šeit arī galvenā atbildība ir pārzinim. Ja jums liekas, ka jūs apstrādājat plašā mērogā, tad visticamākais, ka jūs apstrādājat plašā mērogā. Jā, kā speciālistam strādāt, ja mums ir tāda datu apstrāde, kurai tas speciālists ir jāpiesaista? Tad laicīgi iesaistam speciālistu lēmumu pieņēmēju sanāksmēs, kurās ies runa par datu aizsardzību. Nodrošinam, ka viņš par plāniem laicīgi saņem informāciju, jo ja viņš arī piedalās sanāksmē, kur tiek pieņemts kaut kāds lēmums, attiecībā uz to, kas tiek ar datiem darīts, viņam ir nepieciešams kaut kāds laiks, lai izanalizētu situācijas iespējamos kaut kāds dažādos riskus jūs klientiem. Ja ir radusies situācija, kad pārzinis izlēm speciālistu padomam nesekot, jo speciālists viņš jau arī pēc būtības viņš jūs konsultēs. Viņš jums sniegs ieteikumus, kā labāk rīkoties, bet jūs kā uzņēmēji būsiet tie, kas pieņems gala lēmumu. Pārzinis ir atbildīgs, pārzinis arī pieņem gala lēmumu. Un var izvēlēties arī speciālistu padomam nesekot. Bet ja jūs izlemiet speciālistu padomam nesekot, tad dokumentējiet. Kāpēc jūs tajā brīdī izdomājāt, ka jūs darīsiet savādāk? Tas palīdzēs vēlāk incidentu gadījumā sniegt efektīvāku, ātrāku atbildi Datu valsts inspekcijai, un tas palīdzēs mums arī labāk nonākt pie kaut kādiem secinājumiem, kur ir nepieciešami pilnveidojumi. Jā, speciālists arī sniegs konsultācijas pārzinim, kā labāk rīkoties, ja būs notikuši kaut kādi drošības incidenti. Speciālistam līdz ar to nepieciešami vairāki resursi, laiks, kā jau runājām, lai iepazītos ar konkrētiem lietas materiāliem, resursi tīri kā materiāli, galds dators, pie kuras sēdēt un tīri tehniski strādāt. Viņam ir nepieciešams arī vadības atbalsts, lai citi darbinieki, lai citas atbildīgās personas saprastu, ka tas, ko dara speciālists, ir patiesi būtisks uzņēmumam, un kad ar speciālistu ir jāsadarbojās, lai sasniegtu kādus būtiskus mērķus. Speciālists nevar sodīt par savu uzdevumu izpildi. Ar savu uzdevumu izpildi mēs šeit saprotam, ja ir noticis šis te gadījums, kad speciālists nav piekritis vadībai, tad viņam nevajadzētu sodu piemērot. Un ar sodu šeit mēs saprotam arī atvaļinājumu nogriešanu, draudus atlaist par prēmijām, dot mājienus, kad ja jūs nepiekritīsiet vadībai, nu tad ceturkšņi kaut kādu prēmiju nespīd, nu pilnīgi noteikti. Jā, tā nevarētu rīkoties. Savukārt, ja speciālists veic nu, kādus pārkāpumus, spēr saspraudes guļdarba laikā, tad pret viņu var vērsties tāpatās kā pret jebkuru citu darbinieku. Viens no aspektiem, kas varētu tikt ņemts vērā, izvērtējot tas, cik teiksim, labi pārzinis ir šo te speciālistu ieviesis, ir kontrakta stabilitāte. Ja jūs ar speciālistu esiet noslēguši ārpakalpojumu, tas arī nav aizliegts, bet tikai uz vienu mēnesi, tad tas radīs šaubas, vai jūs patiesi neplānojiet viņu ietekmēt kādos netiešos veidos, ja viņš ar jums nav uz vienu roku, nepiekrīt kaut kādām noteiktām apstrādes darbībām. Jo, ja tas ir īstermiņa kontrakts, jūs variet viņu vienkārši nepagarināt un meklēt jaunu speciālistu tik pēc mēneša. Tāpēc, jo stabilāks būs kontrakts, jo labāk būs nodrošināt šī te speciālista neatkarība un Datu valsts inspekcijai iespējami incidentu gadījumā varētu būt mazāk jautājumu.
Jā, speciālistam veicot savus darba uzdevumus, būtu jānovērš interešu konflikta situācijas. Tāpēc, ja jūs esat uzņēmums, kuram varētu būt vairāk datu apstrāžu, kurām ir nepieciešama speciālista piesaiste, būtu rekomendējams noteikt pozīcijas, kas nav savienojamas ar speciālistu amatu, iekšējo noteikumu izstrādi, kas ļauj novērst interešu konflikta situāciju rašanos, un visbeidzot arī skaidrojot, kas tad īsti būs jūsu organizācijā uzskatāms par interešu konflikta situāciju. Jā, šeit nedaudz skaidrojot, ir diezgan daudz situācijas, kad par speciālistu tiek plānots piesaistīt kādu jūsu uzņēmumā jau aktīvu un datu drošības speciālistu, iespējams arī juristu, kas arī principā aizliegts nav, tā darīt varēs. Vienlaikus, ja šis cilvēks ir atbildīgs par kaut kādu drošības procedūru izstrādi uzņēmumā, un viņam viņas pēc tam ir jāvērtē kā speciālistam, radīsies situācija, ka viņš vērtē pats savu darbu. Un, kā es vienmēr saku, man arī ar to paškritiku ir tā ļoti knapi. Ja man jāvērtē tas, ko es esmu paveicis, es vairāk tendējos uzstīt, ka es visu esmu izdarījis ļoti labi, pareizi un kļūdus savā darbā nesaskatu. Tādas situācijas, arī norīkojot speciālistu, tiešām būtu jācenšās novērst. Tas būtu tāda kā dubultā. Praktiķis uztaisa savu skatījumu uz to, kā organizēt datu aizsardzību uzņēmumā. Speciālists izvērtē, vai visi riski ir ņemti vērā, vai nav nepieciešams vēl kāds papildus pasākums risku mazināšanai. Jā. Ko viņš darīs? Pirmkārt un galvenokārt uzraudzīs atbilstību vispārējai datu aizsardzības regulai. Otrakārt, attiecībā uz ietekmes novērtējumu izstrādi viņš konsultēs. Šī te paša interešu konflikta novēršanas dēļ ietekmes novērtējumu veikt uzdot speciālistam varētu būt riskanti. Jo viņam arī atbildība uz ietekmes novērtējumu attiecās uz pēc kontroli un uz konsultēšanu, kā un kādiem līdzekļiem šis te ietekmes novērtējums gatavojams. Nevis uz paša dokumenta faktisku gatavošanu. Jā. Mēs, kā Datu valsts inspekcija, esam sagatavojuši mazu špikeri attiecībā uz datu aizsardzības speciālistu amata aprakstā iekļaujamo informāciju. Neuzskatiet to lūdzu par gatavu amata aprakstu, tie ir vienkārši tāds saturs, kuru variet iekļaut, ja jums kādreiz rodās šis te datu aizsardzības speciālists. Droši variet izmantot saiti. Fails ir diezgan liels patiesībā. Mēs tur pacentāmies, lai viņš būtu pēc iespējas izmantojamāks. Jā, vēl pārzinim regulā ir noteikts pienākums apstrāžu reģistru uzturēšana noteiktos gadījumos. Ja šis te pārzins ir lielais uzņēmums noteikti, apstrāžu reģistrs, ja tas ir uzņēmums, kurš nodarbina mazāk kā 250 darbiniekus, var nebūt obligāts, ja vien tas nerada augstus riskus atkal jau datu subjektu kaut kādām tiesībām un brīvībām. Bet, ja jums ir speciālists, jums droši vien arī tas apstrāžu reģistrs ir jātaisa. Un, lai arī tas ir pārziņu pienākums, nav noliegts, ka jūs variet šo te uzdevumu deleģēt speciālistam. Jo viņš visticamākais, kad labāk sapratīs regulas prasības attiecībā uz apstrāžu reģistra uzturēšanu un tam nepieciešamo darbību veikšanu. Jā, ir tomēr kaut kā saslēgusies situācija, kad apstrāžu reģistrs jums interesē un liekas nepieciešams un speciālists kaut kādiem eslu dēļ nē, tad šim ir jau gatavi vairāki tādi špikeri, kurš tieši ir labākais priekšā atkal jau neteikšu, tāpēc, ka katrs jūs vislabāk sapratīsiet, kurš rīks būs jums noderīgāks, bet ir, piemēram, pašvaldību savienības prezentāciju ciklā stāstīts par to, kā strukturēt un veidot apstrāžu reģistru. Ir Komercbanka asociācijas vadlīnijās ļoti saturīgs un ļoti labs arī iekļauts apstrāžu reģistra gatavošanas paraugs. Apstrāžu reģistra ieviešanu jūs variet apsvērt arī gadījumos, kad tas nav obligāts pienākums. Jo, principā, arī šis rīks ir iecerēts, lai palīdzētu pārzinim labāk strukturēt to, ar kādiem datiem viņš strādā. Piemēram,
ja jums atnāk datu subjekta iesniegums ar kaut kādu tiesību realizāciju, piemēram, kādus datus jūs par mani apstrādājiet un vai apstrādājiet. Ja jums ir labi sastrukturēts un ieviests apstrāžu reģistrs, tad jums būs vienkāršāk atbildēt uz šo datu subjektu iesniegumu. Jūs saprotiet, kādas iespējamās attiecības jums ar šo cilvēku ir, vai jūs kādam mērķim, kam jūs datus apstrādājiet, varētu būt nonākuši attiecībās ar konkrēto personu, un tad pēc reģistra apskatieties, kurās vietās īsti tie dati varētu būt atrodami. Apskatieties, ja ir, tad variet uzreiz gatavot atbildi, ja nav, tad arī variet gatavot atbildi, kad informācijas nav. Līdz ar to apstrāžu reģistra ieviešanu var apsvērt arī tie uzņēmumi, kuriem tas nav noteikts kā pienākums regulā. Tā, nākošais punkts. Ietekmes novērtējums. Jā. Pārzinim, tad pirms apstrādes veikšanas jāveic novērtējums noteiktos gadījumos, regulas 35. Pantā. Uzraudzības iestādē 25. vai 26. maijā mājaslapā tiks publicēts saraksts ar jomām, kurās noteikti šis te ietekmes novērtējums ir veicams. Kaut kad stipri tālākā nākotnē visticamākais, ka būs arī saraksts ar jomām, kurās ietekmes novērtējums noteikti nav veicams, bet prioritāte būs šis te smagais saraksts, kur ir jādara. Novērtējuma veikšana būs viena no iespējām, lai izvairītos no data aizsardzības pārkāpuma pieļaušanas, jo, kā vēlāk redzēsim, novērtējums pēc būtības ir informācijas apkopojums, kas nepieciešams risku izvērtējumam, risku izvērtējums un plāns risku mazināšanai. Jā. Ja mēs zinām, kad par līdzīgu apstrādi, kā mēs plānojam veikt, ietekmes novērtējums jau ir noticis. Tad mēs varam netaisīt. Mēs sekojam zemāk esošajam plānam, iekļaujam atsaucu uz sākotnējo ietekmes novērtējumu, viņā, teiksim, iekļautos risku mazināšanas pasākumus realizējam un sniedzam pamatojumu, kāpēc mēs uzskatām, ka mūsu apstrāde ir līdzīga šai te iepriekšējai apstrādei. Vadlīnijās, kur bija runa par ietekmes novērtējumu, kā piemēra šeit bija minētas pašvaldības. Ja viena pašvaldība uzstāda parkā kameru, tad līdzīgi drošības pasākuma attiecībā uz video novērošanu būs arī visām citām pašvaldībām, kas parkā uzstādīs kameras. Šeit katrā gadījumā veikt savu ietekmes novērtējumu nebūs nepieciešams, var kooperēties, jo pasākuma tas kopums risku mazināšanai būs līdzīgs. Gadījumā, ja ietekmes novērtējums veicams kopārziņiem, tad katrs kopārziņas veic ietekmes novērtējumu par to datu apstrādes daļu, par kuru viņš būs atbildīgs. Kad jāveic ietekmes novērtējums? Ja mēs šaubamies, tad veicam. Drošāk būs, ja būs izdarīts, nevis ja būs jāveic un mēs nebūsim izdarījuši. Tāpēc jāvērš uzmanību, ka regulas 35. Panta 3. Daļā noteiktie gadījumi, kad ir obligāti ietekmes novērtējuma veikšana, nav izsmeļoši. Labāk identificēt šos te gadījumus, kad ietekmes novērtējums tomēr ir jāgatavo, palīdzēs zemāk uzskaitītie kritēriji. Ja tiek veikta datu subjektu vērtēšana vai profilēšana. Ja datu apstrāde saistīta ar kaut kādu automātisku lēmumu pieņemšanu, ja viņi ir saistīti ar pastāvīgu uzraudzību, ja tur būs sensitīva vai īpašo kategoriju datu apstrāde, ja būs liela apjoma datu apstrāde, ja notiks dažāda citiem mērķiem iegūtu datu bāzu apvienošana kādam jaunam datu apstrādes nolūkam. Ja notiks informācijas apstrāde par jūtīgām datu subjektu kategorijām, šeit domājot bērnus, pensionārus, pacientus, darbiniekus, ja datu apstrādē tiek izmantot kaut kāda jauna inovatīva tehnoloģija, vai kad datu apstrāde liec datu subjektiem īstenot realizēt kaut kādas savas tiesības. Gadījums katreiz vērtējums no katrs jauns gadījums vērtējums atsevišķi. Tomēr lielākajā daļā ietekmes novērtējums būs obligāts, ja saslēgsies kādi divi no šiem te augstāk minētajiem kritērijiem. Ja tas būs īpaši liels viens kritērijs, nu arī jādomā, bet
kā likums būs, kad jāslēdzās vismaz diviem. Ko es to domāju? Piemēri, slimnīcas informācijas sistēmas. Redzam, kad ieslēdzās trīs vai četri. Iepriekš minētie kritēriji, ietekmes novērtējums būs nepieciešams. Satiksmes uzraudzības sistēma ar to jauno numuru atpazīšanas automātisko sistēmu, kas automātiski secina, kam pieder mašīna, kas pārbrauc pār sarkano un dažādu citu datu analīzi. Būs jāveic ietekmes novērtējums, saistīts ar novērošanu, saistīts ar jaunu tehnoloģiju. Darbinieku uzraudzība. Sociālo mediju informācijas apstrādi profilam. Kā redzam, šeit ir ļoti daudz kritēriju ieslēgušies. Ja mēs izgūstam informāciju no interneta, ja mēs analizējam cilvēku interneta paradumus, tad būs vajadzīgs šis te ietekmes novērtējums. Kredītreitinga datubāzē arī būs nepieciešams ietekmes novērtējums. Ir arī piemēri, kad ietekmes novērtējums nebūs vajadzīgs. Tiešsaistes resursus izsūta dienas apkārt rakstu lasītājiem. Būs liela apjoma datu apstrāde. Nu, pieņemot, ka tas ir liels kaut kāds informācijas resurss, bet nekā cita īsti nebūs. Ja tā būs e-komercijas mājaslapa kaut kādā šaurā darbības jomā, atlasīs pircēja informāciju arī kaut kādam konkrētam vienam produktam, nu, būs kaut kāda profilēšana, bet tas arī būs tad vienīgais kritērijs, kurš ieslēgsies, īpaši riski datu subjektiem šeit neparādās. Tāpēc arī ietekmes novērtējums nebūs jāveic. Gadījumā, ja jūs analizējot plānoto datu apstrādi seciniet, kad viņa noteiktiem kritērijiem it kā atbilstu, tomēr, nu, kā jau pārzins, galvenais, kurš pieņem lēmumus, seciniet, ka ietekmes novērtējumu tomēr šoreiz netaisīsiet. Dokumentējiet, kāpēc jūs pie šāda lēmuma nonācāt. Jo arī var aizmirsties, kāpēc jūs tomēr izlēmāt, ka nav vajadzīgs ietekmes novērtējums. Ja būs dokumentēts, Datvalsts inspekcijai varēsiet vienkārši sniegt informāciju. Esmu bišķi aizpļāpājies, tehnika sāk mani ienīst. Tā. Attiecībā uz pašreizējām apstrādēm. Jāveic, es vienu slaidu biju pārlecis. Tad gadījumu, kad nav jāveic ietekmes novērtējums. Pirmkārt un galvenokārt, ja nav augsts risks datu subjektam, ietekmes novērtējums nav jāgatavo. Gadījumos, kad datu apstrāde ir līdzīga tādai apstrādei, par kur ietekmes novērtējums jau veikts. Tas bija tas slaids, kur es par pašvaldībām un parkiem runāju. Kad apstrāde ir reģistrēta Datvalsts inspekcijā pirms 18. gada 25. maija un nav mainījušies lietas apstākļi. Šis ir tāds rāķi. Es pieņemu, ka lielākā daļa no jums gan jau kaut kāda datu apstrāde Datvalsts inspekcijā reģistrējusi būs. Bet mums jāsaprot, ka datu apstrāde nav tāda statiska lieta. Un lielākā daļā gan jau, kad izmaiņas notiek pirmajos mēnešos pēc apstrādes reģistrācijas. Tāpēc šeit jāvērtē kritiski, vai esam reģistrējušies un vai kopš reģistrācijas brīža nav notikušas kaut kādas, nu, teiksim, būtiskas izmaiņas datu apstrādē. Ja ir notikušas izmaiņas, jāveic ietekmes novērtējums. Gadījumā, ja mūsu apstrādes tiesiskais pamats ir noteikts likumā, tad likuma izvērtēšanas procesā ietekmes novērtējums būs veikts. Gadījumā, ja jums datu apstrāde nosaka likums, ietekmes novērtējumu variet neveikt. Vai, ja apstrāde ir iekļauta to apstrāžu sarakstā, par ko es teicu, kurš vēl tik drīz nebūs, kur uzraudzības iestāde ir pateikusi, ka ietekmes novērtējumu var negatavot. Pašreizējās apstrādes. Jāveic arī tam, kas jau notiek, lai arī, kā nedaudz vēlāk teikšu, ietekmes novērtējums principā ir jāgatavo pirms apstrādes uzsākšanas. Ietekmes novērtējums nebūs dokuments, ko mēs varēsim ielikt plauktā un aizmirst. Pie šī te dokumenta darbs būs atkal un atkal jāatjauno, jo pasaule ir mainīga, datu apstrādes arī ir mainīgas un pastāvīgi mainās arī riski, kas konkrētajai apstrādēji radīsies. Tāpēc arī katru reizi ir no jauna jāveic šī te analīze attiecībā uzradušajiem riskiem. Cik bieži tas ir jādara? Nu, tas jau vairāk būs jūsu ziņā kā pārzinim.
mēnesis, pusgads, gads. Bet fakts ir, kad jums ir ik pa laikam jāpārdomā, vai nav nepieciešams atsvaidzināt ietekmes novērtējumos iekļautā informāciju. Tātad, ja, kā jau minēts, apstrāde ir reģistrēta, tad ietekmes novērtējums veicams tikai, ja mainījušies faktiski apstākļi. Un arī ietekmes novērtējums ir viens no rīkiem, kas ir veicams pārskata atbildības nodrošināšanai. Kā īsti veicams ietekmes novērtējums? Pirms datu apstrādes, tas būs pastāvīgs process, nevis vienreizējs pasākums. Atbildīgs par ietekmes novērtējumu sagatavošanu būs tieši pārzinis, bet ja viņam ir data aizsardzības speciālists, tad viņa loma būs konsultācija. Ja datu apstrādē ir piesaistīts operators apstrādātājs, tad tā pienākums ir sniegt pārzinim nepieciešamo informāciju, kas nepieciešama ietekmes novērtējuma sagatavošanā, tai skaitā par ieviestajiem tehniskajiem organizatoriskajiem drošības pasākumiem. Ja iespējams, tad gatavojot ietekmes novērtējumu varam uzklausīt arī datu subjektu viedokļus, bet tas ir, ja ir iespējams, tas ir tāds bonus faktors ietekmes novērtējumā, kas palīdzēs jums arī labāk izprast jūsu klientu vēlmes attiecībā uz konkrētu datu kategoriju aizsardzību. Ja jūs rēķiniet, plānojiet, ka jums varētu būt vairākas datu apstrādes, kur šis te ietekmes novērtējums ir gatavojams, varētu būt rekomendējama iekšējo procedūru izstrāde, kā ietekmes novērtējums ir gatavojams tieši jūsu uzņēmumā, kurā posmā konsultējās ar speciālistu, kura nodaļa, kurš darbinieks varētu būt atbildīgs par ietekmes novērtējumu gatavošanu, kādu rīku, modeli jūsu organizācija izmantos ietekmes novērtējumu gatavošanā. Ietekmes novērtējumu publiskošana nav obligāta, kā vēlams pasākums, nu kā atbalstāms pasākums būtu, varbūt ietekmes novērtējuma kopsavilkuma daļas publiskošana. Saprotams, ka šajā dokumentā visticamākais, ka varētu būt informācija, kas attieksies uz datu drošības režīmiem jūsu uzņēmumā, viņas publikācija varētu ievērojami apdraudēt jūsu darbību. Bet kopsavilkuma paziņošana varētu dot vēstījumu jūsu klientiem, ka jūs esat parūpējušies un pārdomājuši ar viņu datu aizsardzību saistītos jautājumus. Jā, un arī par praktiskām lietām, par ietekmes novērtējumu saturu. Mums ir diezgan labi ministru kabineta noteikumi no 2015. gada 12. maija ar numuru 216, kas saucās personas datu apstrādes atbilstības novērtējums. Šis ir dokuments, kurš apmēram pa kādiem 70% varētu atbilst arī ietekmes novērtējumam. Pašlaik viņi ir obligāti saistoši valsts un pašvaldību iestādēm, un privātajiem bija tikai romiešu 3 sadaļa, kas ir reģistrējušies, zinās. Bet ja mēs plānojam tādu šo te ietekmes novērtējumu gatavot, tad ņemam visu pielikumā esošo jā-nē anketu, aizpildam, un papildinam ar citiem jautājumiem, kas palīdzēs izvērtēt riskus, palīdzēs konstatēt riskus, palīdzēs izstrādāt pasākumu plānu, konstatēt to risku mazināšanai. Tā. Kāpēc visi runā par regulu? Mēs zinām, tas ir milzīgā pātaga lielie sodi, 20 miljoni vai līdz 4% no kopējā gada apgrozījuma. Izplatītākie datu aizsardzības pārkāpumi, par tiem runās kolēģis Jānis, bet es pa vidu paņemšu tādu mazu atkāpīt attiecībā uz praktiskajiem datu aizsardzības aspektiem. Ko es gribēju vēl pie sodiem pateikt? Datu valsts inspekcija ir pievienojusies šeit konsultē vispirms šķiet kustību, būs tas pazīstamākais apzīmējums. Un nav mūsu plāns tagad no 26. maija mēģināt stādīt Latvijas rekordus piemērotajos sodos. Mēs tiešām centīsimies vispirms konsultēt un tad vēl konsultēt, bet ja mūsu ieteikto un konsultēto neargumentēti neņems vērā vai arī mūs ignorēs, nu tad, diemžēl, vajadzēs aizsargāt godīgo uzņēmēju intereses un arī skatīties uz sodīšanas pusi. Jā,
es pārlecu tātad pie praktiskās piemērošanas. Jums visiem vajadzētu būt izdrukātiem slaidiem ar anekdoti. Es aicinātu varbūt dažas minūtes veltīt paškontrolei un šajā te anekdotē mēģināt atrast visus personas datus, par kuriem es runāju iepriekšējā prezentācijā. Veltīšu es tam līdz 3:00 precīzi laiku. Un kas būtu jāņem vērā, mēģiniet ar dažādām līnijām pasvītot atrastos datus, jo šeit ir trīs datu kategorijas. Tad parastie dati, īpašo kategoriju dati un tie divi, kas pašlaik vēl atrodas tā kā nosacīti starp viņiem. Es domāju, ka līdzīgu uzdevumu varētu paškontrolē veikt arī tiešraides skatītāji. Tas daudz laika neaizņems, bet stāsts pietiekoši jautrs. Es laikam iešu tālāk pie analīzes attiecībā uz to, kāda bija mani secinājumi un kur es šeit atradu personas datus. Tad nacionālais identifikācijas kods, tie ir tie dati, kas ir pa vidu, kas nav gluži parastie dati, bet nav arī īpašo kategoriju dati. Pašreizējais regulējums 13. Primpants, īpašs tiesiskais pamats datu apstrādei. Pēc regulas viņi būs pasvītrot jau ar parasto dubultlīniju. Viņiem vairāk īpašs, teiksim, tāds apstrādes režīms paredzēts nebūs. Tad adrese, mājās, darba vietā, tālruņa numuri, visi parastā, parastā personīgā informācija. Medicīnas kartiņā iekļautā informācija attieksies uz personas veselību, tātad būs uzstām par īpašo kategoriju datiem sīkā punktotā. Apdrošināšanas nosacījumi, to saturs, būs parastie dati. Tas, ko persona ir lasījusi bibliotēkā, būs parastie personas dati, un ģimenes stāvoklis bērnu skaits arī uz personu attiecinām informāciju tā būs. Parastie personas informācija, kredītkartes limiti. Lai arī Latvijā, kā aptaujas liecina, personas uzskata, ka ziņas par finanšu stāvokli ir aizsargājums rūpīgāk nekā ziņas par veselību, ziņas par finanšu stāvokli regulas izpratnē būs tie paši parastie nosacīti personas dati, nevis sensitīvu vai īpašas kategorijas datu informāciju. Daudz dažādu vārdu. Tā, atlikums Svedbank kontā arī ir uzstāms par parastajiem datiem. Tas, ka personai pieder motociklus un viņi ar viņu varētu braukt parastie. Kredīt maksājumu kavējums, kā jau minēju, un parādu nomaksas, ka mašīna ir konfiscēta, arī būs
šī te parastā informācija, bet otrā vieta, kur ir nosacīties starpdati, ir ziņas par sodāmību, tas, ka persona jau kādreiz ir sodīta par necienīgu uzvedību pret reģionālo aģentu. Dzīvošana pirmajā stāvā saistām ar adresi, parastie dati, paaugstinātais holestrīna līmenis, veselības informācija. Tā, esmu veiksmīgi nogalinājis joku viņu skaidrojot. Tad man ir otrais praktiskais punkts par anketas gatavošanu. Man patīk dažādas anketas, daudz staigāju pa dažādiem pasākumiem, reizēm viņas arī gatavoju. Līdz ar to, ja man mērķis būtu ziņot vadībai par pasākumu apmeklētāju skaitu, vai man vajadzētu veikt pasākumu apmeklējošo personu, personas datu apstrādi? Mans secinājums bija, ka nevajadzētu. Man pietiktu vienkārši saskaitīt, cik cilvēki apmeklēja, numurs pēc kārtas, pieliekam krustiņu, cik cilvēki ir atnākuši, aizēju, pasaku, personas datu apstrādi nav nepieciešama. Neatiecās regulu, priekšrocības, un mēs esam ievērojuši šo te puzli, jautājumu, secību, tad mērķis. Datu apjoms, tiesiskais pamats, viss ir ļoti atbilstoši. Ja mans mērķis ir komerciālo paziņojumu sūtīšana, šeit es bez personas datiem jau īsti vairāk neredzu, kā es varēšu iztikt. Numurs pēc kārtas tas priekš manas lietvedības, lai es varētu labāk sastruktūrēt. Man vajadzēs vārdu uzvārdu, lai es varētu atrast, kuram cilvēkam es kādu informāciju sūtu, un man vajadzēs adresi, uz kuru sūtīt informāciju. Šeit tiesiskais pamats varēs būt, diemžēl, tikai piekrišana, saskaņā ar informācijas sabiedrības pakalpojumu likumu šķiet 9. Pantā noteikto. Un, jā, datu apstrādi var notikt, ierobežojumi nav, vienkārši mums ir jānodrošinās ar atbilstošu tiesiskā pamata atrašanu. Ja mans mērķis ir rēķina gatavošana par dalības pasākuma apmaksu, man ir noteiktas prasības, kas ir izvirzītas šķiet likumā par grāmatvedību. Man ir obligātās sastāvdaļas, kas ir iekļaujams rēķinā. Vārds, uzvārds, adrese, personas kods. Šeit tiesiskais pamats ir likumā noteikto prasību izpilde. Vienīgi attiecībā uz šo tiesisko pamatu jāpievērš uzmanību, kad prasībām jābūt precīzām. Ja likums nosaka kaut kādu izvēli, vai tos datus var vai nevar apstrādāt, vai arī viņš tikai abstrakti apraksta apstrādi, nenosakot, kādi dati precīzi ir iegūstami, tad drīzākais tiesiskais pamats būs sabiedrības interešu nodrošināšana. Ja savukārt apstrāde ir definēta precīzi, tad tas būs likuma prasība izpildē. Ja es esmu pasākuma organizētājs, rīcībai izdzīvošana tur ekstrēmos gadījumos. Man baigi daudz datus varētu būt interesanti man kā organizētājiem. Un tik daudz datus, ka es pēdējo ēlu atstāju brīvu, jo es pats patiesībā neorganizēju tādas pasākumus un iedomāties visu informācijas apjomu, kas varētu būt nepieciešams, nevaru. Bet kur ir punkts? Tas, ka mums ir tiesiskais pamats, tos datus mēs varam iegūt. Vārds, uzvārds, adrese, personas, kods droši vien rēķinam, alerģijas varētu būt, pamatojoties uz personas piekrišanu, varētu būt arī personas dzīvības aizsardzībai. Nu, piemēram, es nevarēšu apmācīt personu izdzīvot ekstrēmos apstākļos ēdot tikai zemenes, ja viņi būs alerģiski pret zemenēm. Tad tā persona galīgi neizdzīvos. Tāpēc man tā informācija būs nepieciešama noteiktā mērķa sasniegšanai un viņas dzīvības un veselības aizsardzībai. Savukārt par asins grupu, šeit es vairāk redzu tiešām piekrišanu, bet es personai pamatoju, ka, ziniet, mums būs ekstrēms pārgājiens. Var sanākt, ka mēs nokrītam no koka, salaužam kāju vai asins pārliešanu, un lai ātrāk varētu sniegt jums nepieciešamo medicīnisko palīdzību, būtu lietderīgi, ja šai informācija būtu mūsu rīcībā. Līdz ar to, kuriem datiem mums tiesiskais pamats ir, tādus mēs anketā varam likt iekšā. Nākošais piemērs šajā te prezentācijā man pašam bija liels izaicinājums, jo konsultēt un kritizēt, ko ir paveikuši citi, patiesībā ir vienkāršāk nekā pašam kaut ko darīt, to es gatavojot šīs te piekrišanas formas patiešām sapratu, bet jā, tas bija viens no maniem tā kā priekšlikumiem, kā varētu mēģināt formēt piekrišanu noteiktai datu apstrādei. Es piekrītu, ka uzņēmums
identificējuma uzņēmumu adrese, veiks datu apstrādi saskaņā ar privātumu politikā iekļauto informāciju un to informāciju, kas ir man sniegta. Tad šeit ir atsauce, kur atrast pārējo informāciju, kas saskaņā ar regulas 13. 14. Pantu ir sniedzama. Konkrēta mērķa sasniegšanai paraksts. Man norādīja šeit derētu arī vēl datumu iekļaut, lai būtu vienkāršāk pierādāms, kurā brīdī es esmu piekritis. Es joprojām esmu noslinkojis un datumu neesmu ielicis. Lūdzu, esiet uzmanīgāki par mani. Gadījumā, ja es vienā piegājienā gribu iegūt vairākas piekrišanas, vajadzētu viņus nodalīt atsevišķi. Augšā ir mērķis apmācības organizācija, zemāk komerciālu paziņojumu saņemšana. Šie mērķi nav īsti savstarpēji saistīti. Līdz ar to būtu liederīgāk, pārskatāmāk, varbūt arī godīgāk attiecībā pret klientu, ja mēs piekrišanas iegūtu katrai atsevišķajai apstrādei. Piemēram, cilvēks varbūt var nepiekrist komerciālu paziņojumu sūtīšanai, un tad viņš šeit var neparakstīties, viņš var parakstīties tikai augšējā ailē. Jā, ar šo es beigšu runāšanu un nodošu stafeti mikrofonu kolēģim Jānim par biežāk izplatītākiem pārkāpumiem. Paldies! Jā, sveicināti vēlreiz. Es tad paturpināšu kolēgi runāt. To kolēgis arī ieskicēja kopumā par datu apstrādes tiem tiesiskajiem aspektiem, kas ir jāņem vērā, lai pārziņa veiktā datu apstrāde būtu tiesiska. Vienlaikus pirms prezentācijas vēlētu arī noinformēt to, ka veidojot šo prezentāciju, es esmu iekļāvis informāciju, kas būs noderīga ne tikai pārziņiem jums kā uzņēmējiem, bet arī ņemot vērā to, ka jūs esat arī, tai skaitā arī es esmu, kā kolēgs teicis, nav slamu vārdu dats subjekts un ārpus arī veiktajiem amata pienākumiem ārpus uzņēmumam, mēs tik un tā, arī ierodoties veikalā vai apmeklējumu, nezinu, kaut kādu izglītības iestādi vai atnākot uz valsts iestādi, mēs esam dzīvē arī ikdienā arī tie paši datu subjekti, mums arī pašiem jāsaprot, vai citi uzņēmumi vai citas valsts iestādes, kā pārziņa veids mūsu kā datu subjekta personu datu apstrāde atbilstoši noteiktajam regulējumam. Līdz ar to tad pirmajos divos slaidos esmu iekļāvis informāciju par biežāk pieļautajām kļūdām datu apstrādē, ko veic fiziskā persona arī kā pārzinis un izmantojot iespēju, tad nedaudz analizējot to pirmo gadījumu, tad arī atbildēt uz pirmo atsūtītu jautājumu, pieņemsim, kas ir jāņem vērā un vai tas ir, pieņemsim, likuma pārkāpums, ja gadījumā, es vai jūs sociālajos tīklos, savos profilos ieliekat bildi, kurā ir redzama kāda cita persona. Ja? Tad esošais regulējums ir tāds, ka citas personas bildes publicēšana ir pieļaujama tikai tāda gadījuma, ja šī cita persona ir devusi nepārprotamu savu piekrišanu. Līdz ar to, ja gadījumā, ja jūs aiziet kopā ar savu draudzeni uz kādu bāru, un vēlāk publicējas šo bildi, un šīs citas jūsu draudzenes draugs pamana, kad viņa nebija mājās ar savu bērniņu, bet bijusi kopā ar jums, nu, tad var rasties ne tikai problēmas viņas ģimenē, bet arī problēmas jums kā pārziņam ar mūsu iestādi. Jo esošais regulējums, kā jau es jau minēju, paredz to, ka datu apstrāde ir pieļaujama tikai tāda gadījuma, jo tā persona ir piekritusi savai datu apstrādei. Savukārt, saistībā ar regulu, ja, tad šīs prasības ir nedaudz sašaurinātas, un šajā gadījumā, ja pieņemsim, jūs publicējat bildi un vienkārši akcentējat, varbūt kaut kādu komentāru atstājat, kad vienkārši akcentējat konkrētajā publikācijā, vēršat uzmanību savu kā
personību, pieņemsim, man ir iepatīcies attiecīgais pasākums, publicējot attiecīgu bildi, bet šajā bildē neesat akcentējuši uzmanību uz citas personas esamību tajā bildē, nu tad šajā gadījumā šīs bildes publicēšana varētu tikt atzīta par veiktajām privātajām vajadzībām un no šādu datu apstrādi tad netiektos arī regulas prasības. Jā, bet līdz tam 25. maijam it kā jāņem vērā to, ka šīs personas, tās citas personas piekrīšana tomēr ir vajadzīga. Bet, nu, kā kolēgis teica, jebkurā gadījumā ņemot vērā to, ka konsultē vispirms princips attiecas vairāk uz uzņēmumiem, mēs šo principu esam nedaudz arī paplašinājuši un piemērojam arī fiziskajām personām, un, ja gadījumā tāds pārkāpums tiek konstatēts, tad, nu, tad nekādī gadījumā vismaz pirmo reizi izdarot pārkāpumu personu netiek administratīvi sodīta ar naudas sodu. Lūk, tad, kas vēl varbūt būtiskākais, kas attiecas gan uz fiziskajām personām, gan uz juridiskajām personām, tā ir attiecīgās personu datu apstrādes reģistrācija mūsu iestāde. Ja? Tad paturpinot arī kolēgiem teikto par regulas jauninājumiem, datu aizsardzības prasību evolūciju, tad mēs varētu akcentēt jūsu kā pārziņu uzmanību uz to, kad arī, lai mazinātu arī to administratīvo slogu un arī regula neprasa vairāk pienākumu attiecīgi pārziņam reģistrēt personu datu apstrādi. Līdz ar to, ja jūs veicat video novērošanu, pieņemsim, saglabājot video ierakstus, personas datus, tad attiecīgi no 25. maija šāda datu apstrādes reģistrācija mūsu iestāde nebūs nepieciešama, jo šādu pienākumu regula vairāk neparedz un nacionāla likumdošana arī šādu pienākumu neparedz. Lūk. Un tad arī attiecīgi varētu arī, varbūt te ir arī atnākuši uzņēmumi, kas nodarbojas ar namu apsaimniekošanu, tad varētu arī izmantot iespēju, tad arī attiecīgi panelizēt šo gadījumu un tad atbildēt arī uz atsūtīto jautājumu attiecīgi par rēķinu piegādāšanu saviem klientiem. Ja? Tad ir gan esošais regulējums, gan arī šajā ziņā arī regula neko nemaina, proti uzņēmumiem ir jāņem vērā to, kādas prasības tagad ir paredzētas, tai skaitā ministra kabineta noteikuma numur 40, tas ir obligātās tehniskās un organizatoriskās prasības, kas paredz, ka pārziņam uzliek pienākumu veikt visas nepieciešamās darbības no pārziņa puses, lai attiecīgi personas dati nenonāktu trešo personu rīcībā. Un mēs esam saskarījušies praksē ar vairākiem gadījumiem, kad namu apsaimniekotāji piegādā rēķinus vienkārši iemet paskastītē, neizlīmētā vai neievietojot aploksnē. Šāda datu apstrāde nav atbilstoša gan esošajam, gan arī regulas noteiktajām prasībām, jo šāda pārziņa rīcība gan var pateikt gan kā darbība vai kā bezdarbība no pārziņa puses, jo ir jāņem vērā to, ka dažu namu apsaimniekotāju argumentācija, kad viņi ir iemetuši paskastītē, līdz ar to viņi ir no savas puses to atbildību ir noņēmuši, bet ir jāņem vērā to, ka attiecīgi paskastītei piekļūs gan ģimenes locekļi, kas attiecīgi gan esošā regulējuma iedzienu tvērumā ir atzīstami par trešajām personām, jo attiecīgi datus subjekts ir attiecīga nekustāma īpašuma īpašnieks, bet visās pārējais personas netkarīgi no tā, vai tie ir ģimenes locekļi vai nav, vai tie ir īrnieki, viņi ir atzīstami par trešajām personām. Līdz ar to, iemetot vienkārši rēķinu neizlimētā vai neievietojot aploksnē to rēķinu, tāda veida pārzinīs riske, kad attiecīga informācija var nonākt trešo personu rīcībā. Un šāda pārziņa rīcība, protams, ir neatbilstoša un par šādu namu apsaimniekotāju veiktajām darbībām ir vairāki namu apsaimniekotāji saukti pie administratīvajām. Pie administratīvas atbildības un piemērot arī administratīvas sodi.
Lūk. Tālāk runājot arī par gan kā datu subjekta tiesībām, gan arī pārziņa pienākumiem, jūs esat arī saskarušies ar gadījumiem, kad pārsvarā datu apstrāde notiek lielākoties, ja veicat komercdarbību, tad noslēdzot jebkāda veida līgumus ar citiem uzņēmumiem, tad šajā procesā tiek iesaistīti vismaz tie divi vai pat vairāki pārziņi. Proti, pārzinis ir tā persona, kura iegūst personas datus, un cits pārzinis, tas ir tā persona uzņēma, kurš šos personas datus nodot noteiktai mērķi. Līdz ar to gan pārzinim, kurš pieprasa šo informāciju, gan pārzinim, kurš nodot personu datu saturošu informāciju, abiem pārziņiem ir nepieciešams attiecīgais mērķis un tiesiskais pamats datu apstrādei. Un šajā aspektā, šajos divos slaidos vēlējos akcentēt uzmanību uz to, kad arī augstāka tiesa ir norādījusi, varbūt arī, ja ikdienā esat saskarušies, varbūt nākotnē saskarsties ar konkrētu gadījumu varētu izmantot. Ja gadījumā pastāv iespējas, kad, jo īpaši cilvēktieskajā kārtā, kad cilvēki tiesājas, tad nereti arī uzņēmumi tiek iesaistīti šajās tiesu pravās, un nereti uzņēmumu vadība ir jāatbild uz advokāta kaut kādiem pieprasījumiem. Proti, tad advokāts arī ir pārzinis informācijas pieprasīšanai, viņam tiesiskais pamats ir noteikts advokatūras likumā, un līdz ar to tad no viņa puses tad attiecīgi datu apstrādes iegušanas veidā ir atbilstoši. Tad jums ir jāņem vērā to, kad vai attiecīgi neatkarīgi no tā, kad no vienai pusei ir tiesības saņemt šādu informāciju, jums jāskatās, kā uzņēmumi, ja gadījumi šos personas datus plānojat nodot, tad jums arī jāņem vērā, vai jums ir tas tiesiskais pamats šādus personas datus izsniegt. Un analizētājā gadījumā runa iet par gadījumu, kad advokāts pieprasa par savu aizstāvumu personu proti sensitīviem datiem. Un augstāk tiesa arī akcentējas uzmanību uz to, kad attiecīgi, ja arī jums varbūt advokāts pieprasīs varbūt par jūsu bijušā vai esošā darbinieka, pieņemsim sensitīvo informāciju, pieņemsim, jūs esat atbildētais konkrētai civillietai, jā, un tad advokāts pieprasa informāciju, jums jāņem vērā to, kad šādu viņa pārstāvamas personas datus, proti sensitīvus personas datus, jūs esat tiesīgi izsniegt tikai tāda gadījuma, ja viņš pieņemsim attiecīgajiem pieprasījumam, pievieno arī konkrēta datu subjekta piekrišanu. Ja attiecīga piekrišana nav pievienota, tad jūs esat gan tiesīgi, gan jums arī pienākums šādu personu datu saturošu informāciju neizsniegt. Šo piekrišanas esamību jānodrošina nevis jums. Pieņemsim, ir saņemts pieprasījums, lūgts izsniegt sensitīvu personu datu saturošu informāciju, tad jums nekāda veidā tas neuzliek pienākumu tagad attiecīgam datu subjektam pieprasīt, vai tiešām jūs piekrītat šādu informāciju izsniegt. Šādu pienākumu jānodrošina pašam advokātam, ja viņš ir tā persona, kura pieprasa, un viņam pašam ir vajadzīga šī informācija. Līdz ar to tad advokātam pašam ir jānodrošina tas, ka attiecīga piekrišana ir vai nav. Un, ja gadījuma piekrišanas nav, tad jums ir jāatsaka informācijas izsniegšanā. Tālāk runājot par datu subjekta tiesībām, arī regula paplašina datu subjektu tiesību apmēru, un varētu gadīties arī problēmas, kad ņemot vērā spēkā esošais regulējums paredz, kad datu subjekts ir tiesīgs pieprasīt divas reizes gadā informāciju par sevi. Savukārt regulē šādu biežumu vispār izņēmus laukā, un tad sanāk, kad datu subjekts no jūsu pārstāvāmā uzņēmuma var pieprasīt informāciju vienreiz dienā vai pat vairākas reizes dienā. Vienīgais te ir jāņem vērā, kad
ja attiecīgi pieprasījumi nāk ļoti, ļoti bieži, tad, tad konkrēti subjektam būs jāpamato, kāpēc viņš uzskata, ka viņu personas datos iespējams notikuši kaut kādas izmaiņas. Lūk. Un tas ir galvenais aspekts, un tad otrs aspekts, tad jums ir, ir pastāv iespēja tad, šo datu subjekta pieprasījumus arī neizpildīt, ja jūs pamatosiet to, ka attiecīgi datu subjekta pieprasījumu izpilde ir laikietilpīga un, un jums nav īsti resursi, ja pieņemsim gadījumā, ja attiecīga persona pieprasa bieži vien arī konsultāciju laikā zvanu un datu subjekti prasa, vai viņi tiesīgi saņemt informāciju no konkrēta uzņēmuma, no viņa paša dzimšanas brīža, nu tad proti jūs esat tiesīgi izpildīti tikai datu subjekta pieprasījumu tikai tajā daļā, kurā attiecīga informācija ir jūsu rīcībā. Lūk, tālāk atgriežoties pie slaida minēta gadījuma, tad varētu šīs attiecīgais gadījums tikt izmantots tikai tādā gadījumā, ja mēs pieņemsim, ir saistošs iesnieguma likums. Un attiecīgi tad arī apgabalties arī nosprieda to, kad, kā mums arī zināms, arī varbūt jums kā vecākiem, kad lielākoties arī mūsu bērni, tai skaita arī datu subjekti, vairāk pārziņa savas tiesības, nevis pienākumus. Un šajā gadījumā ir tas pats, jo attiecīgi pārzinīs bija saņēmis datu subjekta pieprasījums, kas bijis klāj izaicinoši un aizskairoši. Konkrētā gadījumā adresāts bija, adresāta vārds, uzvārds bijis izkrupļots. Lūk, un, un pārzinīs bija atteicis izsniegt izpildīto attiecīgu datu subjekta pieprasījumu. Un arī apgabalties arī norādīja to, kad neatkarīgi no tā, ka datu subjektam ir tiesības saņemt informāciju, tas savukārt neliec pārziņam arī atteikt, ja attiecīgais tas datu subjekta pieprasījums ir klāji izaicinošs, pamatojoties uz iesniegumu likumā noteikto gadījumu, kad attiecīgais iesniegums arī nav izpildāms. Jo datu subjektam arī jāņem vērā arī noteiktas veida morālas normas un uzvedības tie pamatprincipi. Tālāk, kā es jau prezentācijas sākumā arī ieskicēju, to, kad arī prezentācijas laikā arī minēšu dažus gadījumus, kas jums varētu noderēt arī dzīvē, būdami datu subjektiem, un, un, un arī mēs kā iestāde arī masu informācijas līdzekļiem, ņemot vērā to, kad iestājas pavasaris, bijuši arī gadījumi, kad prasa informācija par to, vai pieņemsim, jūs pamanat, ka cilvēks dedzina kūlu, vai jūs esat tiesīgi pārkāpumu fiksēt un attiecīgi tad rīkoties vai pieņemsim nodošo video materiālu kompetentai iestādei. Tad arī cita apgabalties, arī analizējot vienu mūsu gadījumu, tad arī norādīja to, ka ja jūs pamanat, kā trešā persona pamanat to, ka cita persona veic iespēju, pēc jūsu subjektīvā viedokļa, subjektīvi vērtējot to konkrētu gadījumu, uzskatot to, ka viņš pārkāp ieņemsim kaut kādu likumu pārkāpumu izdara, tad jūs esat tiesīgi fiksēt to attiecīgu pārkāpumu un iesniegt šo materiālu tikai kompetenti iestādē. Te varētu vērst uzmanību uz to, ka nekādā gadījumā, ja esat konstatējuši to, ka pieņemsim tur cilvēks, varbūt kaut kāds deputāts, ja, nu labi, varbūt par deputātu tur varētu panelizēt, bet pieņemsim kaut kāds varbūt vienkārši ierēdnis vai jūsu kaimiņš vienkārši varbūt nokārto dabiskās vajadzības kaut kur jūsu īpašumā un tam līdzīgi vai sabiedriskajā vietā, un jūs publicējat šo video materiālu sociālajos tīklos, un tad šāda rīcība gan nebūtu atbilstoša, un jūs par to varēsiet paši tikt administīvi sodīt par šo likumu pārkāpumu, jo vienīgais tiesiskais pamats šādai datu apstrādei būtu informēt kompetentu iestādi, lai kompetenta iestāde ir izvērtēta vai attiecīga personas rīcība ir kaut kādas administīvi pārkāpumi, pieņemsim sastāvu pazīmes.
un nekādā gadījumā jums tas nedot tiesības, nekādā gadījumā persona kaunināt sabiedrības priekšā, liekot konkrētu personu datus saturošu informāciju sociālajos tīklos. Paturpinot šo tēmu, tad arī iepriekš minētā tiesas atziņa arī varētu būt noderīga, un arī mēs, konsultējot pārziņus, arī vairāk kā esam norādījuši to, ka arī, varbūt jūs arī praksē, arī, ko veicot komandas darbi, jūs esat saskarušies to, ka darba ņemēji arī ir dažādi cilvēki, un viņi mēdz arī, kas saka, līkumus pārkāpt arī darba vietā, pieņemsim, piesavinot īpašumu jūs. Jā, un ko darīt tad, ja pieņemsim, jums ir aizdomas, kad attiecīgais darbinieks piesavina jūsu uzņēmumu esošo mantu, preci, vai arī varbūt ir sūdzības no jūsu darba ņēmējiem par to, kad gerbtuvēs, pieņemsim, ir mantas pazūta un tam līdzīgi. Jā. Tad attiecīgi uz jūsu īpašumu aizsardzību ir pieļaujama arī izlaicīga slēpta video novērošana, lai pieņemsim, konstatētu to attiecīgu faktu, bet vēršam uzmanību uz to, ka nav pieļaujama nekādā gadījumā nonākusi kaut kāda informācija patstāvīga slēpta video novērošana. Proti, pieņemsim, veikt video novērošanu nav pieļaujams nekāda gadījuma ednīcās, gerbtuvēs, jo jebkura persona, tā skaitā arī jūsu darba ņemēs, ir tiesības uz privātumu, tā skaitā arī darba vietā, bet ja gadījumā ir nonākusi informācija par iespējamām likuma pārkāpumiem attiecīgajā telpā, pieņemsim, nu tad uz īsu laika posmu šādu datu apstrādi esat tiesīgi veikt, lai konstatētu, tad piefiksētu to pārkāpumu un attiecīgi pieņemsim, tad rīkoties ar šo video materiālu, pieņemsim, lai aizsargātu jau savas likumiskās intereses. Un tad attiecīgi pēdējais gadījums, kas varbūt varētu jums noderēt, gan kā pārziņam varbūt ir varbūt ir sapulcējušies kaut kādi pārstāvji no apdrošināšanas kompānijām, varbūt ir plānots kādu uzņēmumu atvērt un tam līdzīgi, jā, bet tas piemērs vairāk noder mums kā datu subjektiem, tad mums pagājušajā gadā ir bijusi diezgan interesanta lieta, kas ir nonākusi arī tiesā, pirmās instances tiesa arī ir pievienojusies mūsu argumentācijai, tajā, kad Ja īsumā, tad gadījums bijis tāds, kad personai bijis iestājies apdrošināšanas gadījums un attiecīgi apdrošināšanas kompānija bija lūgusi, lai izvērtētu konkrētu apdrošināšanas gadījumu, pilnīgi visu ambulatoro kartiņu, lai izvērtētu apdrošināšanas gadījumu. Šajā aspektā, tad, protams, tiesiskais pamats, kā arī kolēģis teica, uz šo brīdi, apdrošināšanas kompānija ir tiesiskais pamats veikt sensitīvu personu datu apstrādi, kas ir noteikts 11. panta 12. punktā fizisko personu datu aizsardzības likumā, bet te bija jāņem vērā apjomu attiecībā uz pārējo sensitīvu informāciju, kas saturēja ambulatorā kartiņa, kas īsti nebija nepieciešama, lai izvērtētu konkrētu apdrošināšanas gadījumu. Un arī šajā lietā bija nozīmīga arī apdrošināšanas kompānijas argumentācija, kad viņi argumentēja to, kāpēc viņi pieprasa pilnu ambulatoro kartiņu, ir tajā, kad ir daudz zināmi gadījumi, kad notiek dažāda veida krāpnieciskās darbības, lūk, un tāda veida, lai pasargātu sevi, viņi to pilnu ambulatoro kartiņu arī pieprasa. Tai skaitā arī viņam ir konkrētā gadījuma bija neusticība ģimenes ārstei, jo ģimenes ārsta bija arī iesniegusi ambulatorās kartiņas izrakstu, proti atspuguļoja to informāciju, kas viņu prāt bija nepieciešama konkrētu lēmumu pieņemšanai. Viņi, protams, to norakstu nebija pieņēmuši un nepamatoti arī norādīja to, ka noraksts nav attiecīgi izmantojams, bet
pretēji to tam, ko paredz arī dokumentu juridiskā spēka likums, to, kad arī no tiem izvietošajiem kā noteikumiem, to, kad norakstam arī ir juridisks spēks un izmantojums. Lūk, un šajā gadījumā, jā, tad arī tiesa pievienojas mūsu viedoklim tajā, kad šo mērķi varēja sasniegt savādāk, ņemot vērā to, kad viņam ir izstrādāta arī iekšēji procedūra un attiecīgi ir atspoguļot informācija, ko attiecīgais apdrošināšanas kompānijas darbinieks ir, darbiniekam ir jāpārbauda pieņemot konkrētu lēmumu, un mēs arī norādījām to, ka attiecīgo informāciju viņi varēja pieprasījuma veidā nosūtīt ģimenes ārstē, un viņa tad attiecīgi to visu informāciju, kas bija nepieciešama apdrošināšanas kompānijā, varētu izsniegt vai vienkārši atbildes formas veidā, vai arī izsniedzot informāciju tad noraksta veidā. Jā, tad par prezentācijas. Jā, es domāju, ka šobrīd laiks ir mums iesūtītajiem jautājumiem, kādus 3-4 iesūtītos jautājumus, arī jums te noteikti varētu būt interesanti, un tad mēs pievērsīsimies jautājumiem šeit zālē, uz kuriem noteikti arī sniegs eksperti atbildes. Es varbūt izmantošu brīdi, nedaudz iekomentēšu vēl pie prezentācijas. Tur bija par darba devēja tiesībām veikt slēpto video ierakstu noteiktos gadījumos. Bet, kad šis gadījums iestājās, tad vajag veikt tādu pasākumu kā līdzsvarošanas tests. Jo tiesiskais pamats šādai datu apstrādē, kā kolēģis pareizi norādīja, ir 7. panta 6. punkts pēc FPDL, pēc regulas 6. panta 1. daļas F apakšpunkts. Bet šeit būtisks priekšnoteikums ir izvērtējumam, kāpēc vienas puses tiesības ir pārsvarā pār otras puses tiesībām. Piemēram, ja regulāri darbā aizdambējās tualeti un liekas, ka kāds ir ļoti ļaunprātīgs, bet visticamākais, ka šeit darba devējiem tualetē likt kameru, nu nebūs tiesības, arī, ja ir redzams kaut kāds reāls pārkāpums, jo tā ir tomēr tāda vieta, kur visi jūtās ļoti privāti un nesapratīs, ja ieliks kameru iekšā. Tāpēc arī ne visos gadījumos, kad ir konstatējams, kaut kādas tiesības darba devēja var neselektīvi veikt datu apstrādi. Kā mēdz teikt, regula, arī fizisko personu datu aizsardzības likums, viņi jau īsti neaizliedz neko darīt. Var darīt visu, ja tas ir pietiekoši pamatoti, tomēr citos gadījumos šim te pamatojumam ir jābūt ļoti, ļoti, ļoti tādam izvērstākam. Un ir tiešām jāsako līdz tam, vai mērķi nevar sasniegt datus apstrādājot mazākā apjomā. Nu, teiksim, šeit nelikt kameru tualetē. Kaut kā tā. Un tad pie jautājumiem. Mums šeit ir jautājums. Kad uzņēmums veic video novērošanu, vai viņam noteikti ir jāpiesaist certificēts datu aizsardzības speciālists? Jā, es stāstīju par speciālistu, un jā, es nepastāstīju par certifikāciju un kvalifikācijas prasībām. Līdz šim, tātad parunājot par līdzšinējo Latvijas praksi, mums bija ministra kabineta noteikuma numur 80, datu aizsardzības speciālista apmācības kārtība. Arī fizisko personu datu aizsardzības likumā bija izvirzīts noteikts prasības speciālistiem, tātad augstākā izglītība informācijas tehnoloģija vai tiesības zinātņu vai līdzīgā jomā, obligāta kursu iziešana, obligāta eksāmena kārtošana datu valsts inspekcijā. Jā, izstāst, ka pašlaik likumdevējs no šīm te prasībām tā kā virzās projām. Pašlaik Saeimā iesniegtajā projektā šādas prasības attiecībā uz certifikāciju speciālistiem vairāk nebūs. Un principā uzņēmums varēs par speciālistu norīkot arī citu personu, kuru viņš uzskatīs par gana kvalificētu datu aizsardzības prasību ievērošanai. Bet šeit uzreiz gribu skaļi teikt, kad uzņēmumam tiešām ir jāpārdomā, vai viņš atradīs argumentus, kāpēc tieši šī te konkrētā persona varēs pildīt speciālista pienākumus. Vienkāršāk pamatot ir, ja speciālistam ir certifikāts. Nozīmē, ka kāds ir pārbaudījis viņa kvalifikāciju un pateicis, ja, ka šis cilvēks varēs pildīt noteiktus uzdevumus. Varbūt situācijas, kad nevar atrast savā jomā konkrētu speciālistu. Kā šeit piemērs būs mediķi.
ja mums vajag mediķi ar IT zināšanām, kurš pie tam vēl saprot no tiesībām vai no jurisprudences, tādu speciālistu būs nu, ārkārtīgi sarežģīti atrast. Un ja mēs esam slimnīca, kurai joma ir saistīta ar medicīnu, mums vajag cilvēku, kurš saprot nozari, kurā mēs strādājam, kurš saprot informācijas tehnoloģiju aspektus un māk uzrakstīt iekšējās kārtības un juridiski noformēt dokumentus, mums tieši tādu speciālistu vajag. Un ja mēs vēl sāksim prasīt, lai viņš iziet kaut kādas īpašās eksaminācijas un pārbaudes, mēs nevarēsim speciālistu savu nodrošināt. Tāpēc mēs varam mēģināt atrast starp saviem darbiniekiem kaut ko, kas maksimāli tuvu šim te visam der, un tad to norīkot par speciālistu, mēģinot kaut kā nosekt tās sfēras, kur īsti viņi tās kvalitātes varbūt jāpapildina. Ja mēs, kā uzņēmējs, uzskatīsim, ka, nu, teiksim, nekritizējot apkopējus vai kurinātājus, ja viņi tiks galā ar šiem te data aizsardzības jautājumiem, nu, tad nu, ir grūti iedomāties, kā mēs varam noargumentēt, kāpēc tieši šis cilvēks būs uzskatīts par vislabāko speciālistu data aizsardzības prasību izpildēju. Jā. Es ceru, ka ir atbildēts jautājums. Ir atbildēts jautājums. Kā rīkoties? Iet pēc kārtas vai iet pēc kārtas? Dosim arī zālē iespēju uzdot jautājumu. Jā, šeit ir jautājums, kad paredz, ka uzņēmumam, kurios ir mazāk kā 200, principā par apstrādes reģistru uzturēšanu, es kā prezentācijas laikā jau par apstrādes reģistru minēju, un uz tiešo jautājumu vai visiem uzņēmumiem, kas veic regulāri datu apstrādi, jāved reģistrs, nē, nav visiem obligāti, kas veic regulāri datu apstrādi, jāved reģistrs, bet visiem tiem, kuru datu apstrāde rada augstus riskus datu subjektam, o tiem gan visiem noteikti būs apstrāžu reģistrs jāuztura. Tā. Un vēl viens jautājums, kas ir domāts ar datu apstrādi par sodāmību un pārkāpumiem, un ko nozīmē oficiālās iestādes kontrolē? Šī, cik es saprotu, no regulas 10. Panta ņemta prasība, nu, sasauksies ar pašlaik spēkā esošo fizisko personu data aizsardzības likuma 12. Pantu, kas nosaka, ka ziņas par sodāmību var apstrādāt tikai tās personas, kam ir likumā noteikts pilnvarojums šādu te datu apstrādi veikt. Jautājumu zālē. Došu mikrofonu. Labdien. Es parastā uzņēmu, kas regulē izmantotojas terminos, ir droši vien operators. Ja mēs paši neievacam datus no klientiem, mēs tehniski atbalstam kaut kādus uzņēmumus, kas to dara, un vienkārši uzturam tehnoloģiski. Jā, sanāk kā nekādu datu apstrādi mēs paši neveicam. Mēs nodrošinam serveru darbību, un nepieciešams gadījumā mēs pieslēdzamies pie sistēmām un palīdzam risināt kaut kādas problēmas, kļūdas un tādas lietas. Ar to ir jautājums, vai datu šifrēšana, jeb kriptēšana, ir pietiekoši labs līdzeklis tai datu aizsardzībai, un vai tas ir pietiekoši? Jā, paldies. Man atbildi jums nepatiks. Tāpēc, kad mēs vienmēr šādos gadījumos atbildam, kad pārziņa pienākums ir nodrošināt atbilstošos tehniskos un organizatoriskos datu aizsardzības līdzekļus. Man šeit ir piemērs, kāpēc mēs nevaram īsti savādāk atbildēt. Ir vienādi dati, tad pircēja identificējošā informācija, vārds, uzvārds, nopirktā prece. Tikai vienā gadījumā apstrādātājs būs kartupeļu pārdevējs, un otrā gadījumā būs intimpreču veikals. Vai mēs varam piemērot vienas aizsardzības līdzekļus? Nu, nevarēsim, tāpēc, ka riski datu subjektam nebūs īsti salīdzināmi. Reāli nevienu neinteresēs, ka es esmu nopircis 5 kg kartupeļu. Savukārt informācija par to, kādas intimpreces es esmu iegādājies, varētu interesēt, nu, noteikti dzelteno presi, varētu interesēt kaimiņus, nu, lai pasmietos tur ar pirkstu pabakstīt. Līdz ar to arī drošības pasākumi, kas pielietojam attiecīgo data aizsardzībai, nu, ir jāpiemēro samērīgi. Kartupeļiem būs viens drošības pasākums, un tajām precēm attiecīgi būs cits. Vienā gadījumā pietiks vienkārši ar kriptēšanu, citā gadījumā nē. Bet,
nedaudz precizēt. Es saprotu, jā, dažādu datu izmantošanu un tādas lietas, bet šajā gadījumā sanāk, ja dati tiek kriptēti, pat ja kāds uzlauž mūsu serverus, viņi nevar izmantot datus bez vajadzīgajām atslēgām un tā, un tie dati kļūst neizmantojami. Ja vienīgi to nedara caur mūsu tehnoloģiju. Cita lieta ir cilvēciskais faktors, kāds no darbiniekiem vienmēr var pieslēgties, izvilkt ārā tur tabu ar datiem, pierakstīt ar pildspalvu vienalga vai saglabāt to printscreen, bildīt, to nevar atrisināt nekādīgi do tajā gadījumā. Bet vai ar to kriptēšanu patiešām, ja mums pilnīgi to pārveidojam datus tādā veidā, ka cilvēks nevar to izmantot nekādīgi, pat ja iegūst pilno datubāzi, vai ar to ir pietiekoši? Tagad neiegrimstot, nu, droši vien diezgan interesantā diskusijā par to, kādas dekriptācijas metodas varētu noteiktiem datiem izmantot, bet, nu, iedomāsimies, notiek drošības incidents, dati noplūst, viņi tagad nonāk kādas citas personas rīcībā, kas nav gan advancēti, lai uzlaustu jūsu kriptēšanas mehānismus, un pēc 5 gadiem mums parādās kvantu dators. Nu, viņš pēkšņi kļūst ļoti ātrs, ļoti lēts, visiem viegli pieejams, un reāli viņš dekriptēs, nu, cik dažās minūtēs. Un dati kļūs visiem pieejami, neatkarīgi no tajiem kriptēšanas pasākumiem, kas ir veikti. Līdz ar to atkal jau nevaru vispārināt par to, vai ar kriptēšanu tiešām pietiek visos gadījumos. Vēl kāds jautājums? Man lūdzu ir tāds jautājums, jūs minējāt par to, ka tātad nedrīkst sūtīt komerciālā raksturu paziņojumus bez tātad piekrišanas. Sakiet lūdzu, vai preses relīze masu mēdījiem arī ir kvalificējama kā komerci informācija, vai arī viņu drīkst sūtīt bez piekrišanas? Tātad informācija masu mēdījiem? Nē, šeit būtu jānodala informācijas publiskošana masu medijos vispār kā tādos, jo regulas prasību ievērošana, teiksim, attiecībā pret ziņām, kas tiek apstrādāta žurnālistikas un masu mediju vajadzībām, ir attiecinām tikai uz principiem. Medijiem nav šis te tiesisko pamata sadaļa jāievēro un vēl daži citas prasības un informēšanas pienākums arī nav jānodrošina žurnālistiem un masu medijiem. Nu, viņiem ir jāievēro tas princips laicis, godprātīgs likumīgs mēģis, datu apstrādi mēģis sasniegšanai nepieciešami apjomā. Vai preses relīze kvalificēsies kā komerciāls paziņojums? Man liekas jau, ka drīzāk nē. Tur tas klasifikācija, kas ir komerciāls paziņojums, ir dota tajā ISPL likumā, un viņa vairāk bija saistīta ar kaut kādu preču un pakalpojumu piedāvājumu, un preses relīze viņi jau informē drīzāk par kaut ko notikušu. Tad, vēl viens jautājums, nu, līdzīgi vienkārši precizējot, tā tad, piemēram, ielūgums uz iPhone jaunā prezentāciju, tas arī tā kā skaitās? Mēs gribam uzaicināt cilvēku tā tad uz pasākumu. Šis ir interesantāks jautājums. Vienkārši es no gaus ar ISPL tajām definīcijām. Jā, bet precizējušais jautājums, tas tā informācija, kam tiek sūtīta? Privātpersonai. Un kurš to sūta? Masu mediju? Uzņēmums. Uzņēmums aicina privātpersonu uz savu jaunā produkta prezentāciju. Viņš drīkst viņu aicināt vai nedrīkst? Jā, bet arī, es domāju, gan tas, laikam, tas tā informācija par, ja tā ir uzņēmuma kaut kāda jaunās saražotās preces kaut kāda reklamēšana, tad es domāju, ka gan būs, laikam, tas komerciālais paziņojums, bet arī te jāņem vērā sanāk, ja jūs gadījumā, izmantojot elektroniskā pasta adrese, kas nesatur tos personas datus un personu neuzrunājot vārdā, tad īsti, jo sanāk veicot arī dažāda veida pārbaudes, ja pieņemsim, tur ir, kā arī kolēgi teiktajā, tur varbūt kaut ko bildīs, bet mums
praksa ir tāda, kad, ja pieņemsim, uzņēmums sūta kaut kādu komerciālo paziņojumu, neuzrunājot, neadresējot konkrētam datsubjektam, proti nenosaucot viņu vārdā, uzvārdā, un ja pie tam vēl tas e-pasta adrese arī nesatur personas datus, tas, ja tad īsti uz šādu komerciālu paziņojumu sūtīšanu neatieksies. Yes. Jums ir, ka sūta konkrētai personai klientam, tātad, jā, jūs nopirkāt, nu, droši vien uzņēmums patur pie sevas informācijas, jūs nopirkāt iPhone 1 modeli, mums tagad ir jauns, atnāciet uz prezentāciju, varbūt nopirksiet jauno. Jā, ir jāuzšķir tas ISPL, jāapstās precīzi. Pirmšķietam es teiktu, visdrīzākais, kad arī šis varētu kvalificēties kā komerciāls paziņojums, jo viņš ir saistīts ar kaut kādu produktu izplatīšanu. Ir jāpievērš uzmanību, vai persona ir atstājusi tātad savu informāciju, lai jūs varētu viņu izmantot saziņai šādā te nolūkā, nu, tātad, vai ir iegūt piekrišanu. Labi, man jautājums tad pēdējais šādos neskaidros gadījumos, kad īsti tā kā liekas ir, liekas, ka nav, kur uzņēmējiem griezties, tā kā vienīgais veids ir algot juristus vai drīkst arī izmantot kaut kādā veidā jūsu pakalpojumus vai ir kaut kāda datu bāze, kur ir Mēs principā ļoti, ļoti cenšamies uz visiem jautājumiem atbildēt un reizēm varbūt tāpēc, ka mēs uz visiem ļoti cenšamies atbildēt, atbildes aizkavējās, bet mēs atbildam. Jā. Man ir tāds praktisks dabas jautājums par šo datu aizsardzības speciālistu kvalifikāciju, sertifikāciju. Reāli šie kursi šobrīd notiek, kur sertifikāts tiek izsniegts, jo kursi ir daudz. Jā, notiek. Kur var uzzināt tos kursus, kuriem ir sertifikāts galā? Mums mājaslapā ir informācija ar uzņēmumiem, kas šādu pakalpojumu piedāvā, manuprāt, seši. Un dvi.gov.lv un šķiet datu aizsardzības speciālistiem pat bija sava sadaļa. Vēl kāds jautājums? Manuprāt, šeit bija jautājums, kur es jau sen... Starpā jūs uz vienu jau atbildējat, bet nu, nākamais viegls jautājums. Uzņēmums un veic video novērēšana apsardzes firma. Kurš ir atbildīgs? Gan viens, gan otrs? Vispirms ir jāidentificē, kurš būs pārzins. Un pārzins ir tas, kurš nosaka mērķi un izvēlās līdzekļus. Ja es būšu deleģējis apsardzes firmu, uzstādīt video novērošanas kameras, lūdzu nodrošiniet manas teritorijas apsardzi ar šādiem un šādiem līdzekļiem. Pārzins būs pasūtītājs, un viņš arī būs tas, kurš būs atbildīgs par datu apstrādi. Būtu vēlams līgumā ar apsardzes firmu paredzēt, ko un kā tieši apsardzes firma un viņas darbinieki ar datiem varēs darīt, kā viņi ir jāglabā, kā ir jākontrolē, lai darbinieki neizmanto ne citam nolūkam. Un ja apsardzes firma, nu kā operātors šinī gadījumā šo te deleģējumu pārkāptu, tad tajā punktā, kur viņi pārkāp deleģējumu par atbildīgiem pēc regulas, varētu saukt arī viņus. Tomēr ir svarīgi iekļaut precīzus pienākumus šim te apstrādātājiem. Savukārt, ja Nu, līgums tiek formulēts kaut kā savādāk, kur ir atstāts apsardzes firmas iespējas, ka viņi paši var noteikt, ka objekta apsardze viņi tā nodrošinās nevis ar fizisku klātbūtni, bet ar video kameru uzstādīšanu. Tādā gadījumā, skatoties atsevišķos lietas apstākļus, arī viņi varētu tapt par pārzini. Kaut kā tā. Tā, vēl viens jautājums. Esam iesaistīti dažos no projektus, no Norplusa un Erasmusa, un līdz ar to mums tur ir uzdevums filmēt, atspoguļot visu bildes, bet gadās tā, nu, saprot pat tiem, kur ir pataisnu iesaistīt projektus, bet tiem, kas netīšām, teiksim, no skolas ietvaros filmējot, es taču nevaru no visiem dabūt to piekrišanu. Jā, es skatījos, šeit ir līdzīgs jautājums iesūtīts arī par regulas reportāžās no masu pasākumiem, kur būtu, zinām, korelācija. Tāda ir publisks pasākums, kurš to vai citu iemeslu dēļ ir jāatspoguļo plašākai sabiedrībai pieejamā veidā. Nu, jūsu gadījumā ir principā kombinācija no sabiedrības interesēm, no leģitīmajām interesēm, lai nodrošinātu nu, kaut kādu projektu nosacījumu izpildi, jums datu apstrādi ir jāveic.
domāju, ka piekrišana šeit būtu slidens pamats un arī atkarībā no pasākuma apjoma tehniski grūti organizējams. Un nav arī regulas mērķis veicināt milzīgu kartotēku ar papīra lapām, kur rakstīts es piekrītu tādai datu apstrādē radīšanu. Tāpēc ieteikt izvērtēt šos te tiesiskos pamatus, kā viens no aspektiem ņemot vērā līdzsvarošanas testā, varētu būt, kad ja attiecīgais kaut kāds datu subjekts argumentē, kāpēc viņš ļoti nevēlās, lai tieši viņš parādītos konkrētā mēdijā, konkrētā fotografijā, atspoguļojumā par konkrētu pasākumu, tad bildes ar viņu nepublicē. Tas būtu tā kā viens aspekts, kurš būtu ņemams vērā, izvērtējot šos te līdzsvarojumus starp pārziņa interesi un datu subjekta tiesību aizskārumu. Kas būtu, manuprāt, izaicinājums šajā ziņā, ir, kā jūs nodrošināsiet datu subjektu informēšanu par to, kā viņu dati tiks apstrādāti? Nē, nu es minēju tādu gadījumu, kad netīšām viņi ir iesaistīti, jā, teiksim, filmēt skolas ietvaros, jā. Es filmēju ne tikai projektu dalībniekus, bet arī pārējos, nu, kurš, teiksim, staigā vai kaut kur atnāk apskatīties, kas notiekās ar tiem, ko darīt. Nu, tie, kas nav informāciju saņēmuši, nu, varbūt nevajadzētu bildes ar šajām personām tad publiskot. Nākamais jautājums. Ja Facebooka ir, nu, tas arī izriet no projekta prasībām, ja ir izveidot Facebook projekta dalībnieku grupa, kas ar dalībniekiem, tas ir skaidrs, laikam no viņiem kaut kā rakstiski jāpieprasa to piekrišana. No, teiksim, pārējais bildes tur kā... Piekrišana, ja nav iespējams cits tiesiskais pamats arī. Apdomājiet arī šeit, vai nebūs kaut kādas likumīgās intereses, līguma izpilde. Piekrišana tikai viens no iespējamajiem, viņš ir līdztiesīgs ar pārējiem tiesiskajiem pamatiem. Un par bilžu publiskošanu tas ir darāms pieejamu grupai? Nu, īstenībā jā. Tas ir šajiem no, te, kas ir... Grupa ir publiska, un mums prasība, lai viņi paliek arī jo pieprasītāk. Šeit arī tas iepriekšējais, ja jums ir tiesiskais pamats, nu, sabiedrības intereses vai jūsu kā pārziņa likumīgās intereses. Beiciet līdzsvarošanas testu, viens no aspektiem, nepublicējam to persona attēlus, kuras to nevēlās, ja vien... Nu, atkal jau tiešām jūsu tiesības, nu, jums nav citas bildes, jums ir tikai bildes ar to vienu personu, kur tiešām negrib, lai viņu publisko. Kas gan radīs jautājums, kāpēc tāda situācija ir izveidojusies. Bet, nu, kā standarta, tas pieeja, publicējam tos, kas ir ar mieru, ka viņus publicē, bet tiesiskais pamats būtu jūsu likmīgo interešu realizāciju, nevis piekrišanu. Vēl pavisam pēdējais jautājums. Man arī jautājums par informācijas izmantošanas marketinga mērķiem. Pieņemsim šo datu vākšanu, nu, ir pieņemsim prezentācijas, kur atstājot datus, nezinu, e-pastu vai kaut kādu kontaktu informāciju, tālāk tiek veikts datu bāzes, kur tālāk izsūtīt to informāciju. Vai vēl projām šāda anketēšana drīkst būt, ir kaut kādi ierobežojumi, ir kaut kas jānorāda. Nu, arī līdz šim ir bijis jānorāda, kad informācija tiks izmantot marketinga. Aktivitātēm. Vai šajā kaut kas mainās? Šeit jāstās uz to video novērošanas zīmi. Līdz šim pietika, ka jūs informāciju sniedziet par pārzini, mērķi un to, kā ar pārzini nokontaktēties. Nē, es tieši domāju, ka pieņemsim nu, prezentācijas. Ir pretis prezentācija un aizpildot anketu, cilvēks saņem turpmāk informāciju, nu, komerciālu Jā, es, informāciju. To saprotu, tas Jā. Ir paziņošana, piekrišana par komerciālu paziņu. Jums līdz šim pietika, kad jūs informējāt par šiem te trīs obligātajiem. Jā. Tagad tas obligātais informācijas apjoms, kas personai ir jāsniedz, ir ievērojami pieaudzis. Jums ir jāsniedz informācija, kas norādīta regulas 13. Pantā. Tur kopā ir kaut kādi 11-12 punkti, kur informācija jāsniedz. Un šeit ir vērts mēģināt apskatīties to manu piekrišanas schēmu, kad pārzinis, mērķis, adrese un atsauce, kur atrast pārējo. Savukārt par līdzšinējiem, kas jūs rīcībā noteikti ir kaut kādas informācijas klienta dati, vajadzētu viņiem aizsūtīt informāciju par to, kāda, nu,
par to obligāto 13. pantā noteikto informāciju, kas tagad ir nākusi klāt papildus. Un tad varētu iekļaut arī kaut kādu saiti, kad, jā, ja jūs nepiekrītiet, kad informācija tiek apstrādāta saskaņā ar šeit norādīto, tad klikšķiniet šeit un tad izdzēšam ārā. Skaidrs, paldies. Paldies visiem par dalību un par skatīšanos. Paldies Datu valsts inspekcijai. Un, ja ir jautājumi vēl, kas šodien netika atbildēti, droši sazināties ar Datu valsts inspekcijas ekspertiem. Veiksmi jums! Paldies!